Veči, katrs atsevišķi, mēs esam viens pirksts. Visi kopā esam dūri. Pamēģina atlapt. Labi jau teicu, bet bumbā dos. Kopā par skaistu spēli. William Hill LV. Nav svarīgi, kur atbalstam savējos. Svarīgi ir tas, ka mēs esam kopā ar viņiem. Domās un darbos. Oh, cik skaisti! Bet vai varētu lūdzu drūzdiņ ātrāk? Kopā par skaistu spēli. William Hill LV. Nav svarīgi, kur atbalstam savējos. Svarīgi ir tas, ka mēs esam kopā ar viņiem. Domās un darbos. Oh, cik skaisti! Bet vai varētu lūdzu drūzdiņ ātrāk? Veči, katrs atsevišķi, mēs esam viens pirksts. Visi kopā esam dūri. Pamēģina atlapt. Labi jau teicu, bet bumbā dos. Kopā par skaistu spēli. William Hill LV. Esiet sveicināt, dāmas un kungi. Eirolīgas vakars šodien. Un, droši vien, ka pārsteigums daudziem. Ātri sagrupējāmies, ātri izdomājām. Nu, Ādols, principā, jau atkal bija iniciators, vai ne? Nemūdus. Ādols reiz toču vakar uzzvanīja un gribēja kopīgi pastīties Eirolīgas basīt. Es teikšu tā, ka es pats Eirolīgai minimāli sekoju. Lai gan no Ādols tā ieskicējot to pasākumu, labākais basketbols šobrīd tādā visādā ziņā. Ja mēs skatāmies salīdzinām ar NBA, tad tur ir šovs vai ne, tur ir uzbrukums. Balagāns. Ja mēs skatāmies NBA ir balagāns, tad noteikti, ja grib riktīgi komandas spēli, komandas basketbolu izbaudīt, tad jāstās ir Eirolīga. Un ieteikšu arī visiem jaunajiem, tie, kas vairāk uz NBA skatās, ja, no tā jaunatne, cik es klausos tā Eirolīgu, praktiski vispār neskatās, ja, un tas ir interesanti diezgan. Ja, varbūt tur nedaudz pasako latviešu spēlētājiem līdz, bet, nu, es ieteiktu viņiem arī, nu, skatīties Eirolīgu, jo tur ir tiešām ļoti daudz labas lietas, ja, no kā var mācīties un labi spēlētāji un labi treneri, kur vada komandas, ja, tiešām nevis tā kā dažreiz NBA ir ielikt mēbeli, kas stāv tur pārbīdāmā, ja, un tur tikai superstāri spēlē. Tieši tā, jāsaka, ka nu, kauņa arī skatītāji tādā atmosfēras ziņā, nu, spēja pārsteigt. Esi bijis uz maču kādu klātienē? Es esmu spēlējis tur. Oh, nē, nu, nu, tad jau saprats, ko nozīmē spēlēt par Žalgiri. Jā. Nē, nu, saku, man jau patīk tādās zālēs spēlēt vienalga, tu esi mājās vai tu esi izbraukumā. Jā. Mājās tu uz enerģiju un uz emocijām, jā. Bet tad, kad izbraukumā, ka nu, tad raustiņu parādi, ja, kad tu iemet no sērijas. Ja. Tā kā, nu, man patīk, kad spēlēt izbraukumā un tu gūsti grozes vai komanda labi spēlē, un tad tāds klusums ir. Ja. Tie 10 000, cik tur 15, cik tur ieiet zāle. Klusumā skatās to spēli. Zini kā, man liekas, ka Leiši savā ziņā parāda, ka sports var būt biznes arī mūsu platumgrādos. Un kauņa ar to skatītāju apmeklējumu, ar to visu mērķu tirgošanu un biļešu pārdošanas apjomiem. Nu, tagad arī, ja tu biļeti reāli, tur nevar dabūt mēnesi iepriekš. Jā, uz Eirolīgu. Ļoti interesanti. Un kāds, es saku, nu, tas ir tīri, tā valsts ir basketbola, tikai uz basketbolu, jā. Tendēt un ja, tur kaut kā daži sporta veidi, bet es ceru, ka mums kādreiz, kas nāks pie stūras arī tur, kā lai saka, augstākos plauktos, jā, un padomāt, ja, ka Latvijā mēs arī kādreiz varētu tad pasapņot, jā, izveidot kādu Eirolīgas klubu, tur jau droši vien, kad kādam ir kaut kādi mērķi ir cilvēkiem, jā, bet, nu, tas ir, tu pats saproti, tas ir, viss ir naudā. Tur jābūt jā, kādiem nu, tur jābūt diviem valsts trakajiem, atbalstam. Arī, valsts, Rīgas atbalstam, jā, un es domāju, mēs arī pielicīt pilnu arēnu. Kāpēc nē? Redzēju, es biju atnākuši parasti, man kā bija FS spēle, jā, bija pilns ar cilvēkiem atnākuši. Tā kā, es iedomāju, ja savējie spēlēt, paņemt izlases svečus, labus ārzemnieks, jā. Labi treneri, to pašu banki, ja. Kāpēc nē, ja? Tā būtu vienkārši fantastiski. Par banki runājot, Kauņa Žalgiris Boloņas virtus šodien, tātad, nu, potenciāli Rolands Šmīts pret Lomažu vai ne, pret banki, nu, nesanāca vai ne? Jā, Rolandam trauma, ja, trauma, es nezinu, cik ilgi viņš ir ārā, es nezinu, kāda tur informācija ir, varbūt, nesu. Es sapratu, ka tuvākās, laikam, divas spēles viņš Eirolīgā nespēlē, tad šodien nespēlē. Nu, teikšu tā, ka Žalgirim ir praktiski, nu, katru spēli viņi iet uz priekšu, izredzes viņam ir, nu,
super minimāls, ja es teiktu 10% pret 90 tikt play-offos, ja, ja tuvākais play-in, tuvākā play-in komanda ir ar 13 uzvarām un desmitā, tikai viena. Ādo, tikai tur ir tabula iestīstis. Labi, tur mēs aizies, jā. Pastāmies koeficients, ko mums piedāvā Agilīm Pili, vai ne? Un es ieraugot jau šodien pa dienu, vai ne, ko piedāvā. Nu, es biju pārsteigts, ka Žalgiris ir tādi favorīti šajā. Nu, bet viņi mājās spēlē ļoti labi. Ja? Viņi tur ir zaudējuši, varbūt kaut kādām komandām, viņi tur pēdējās spēles kaut kur zaudēja. Bet nu Boloņas papīra sastāvs. Labs, bet arī kritums liels, ja, ja mēs redzam, Virtusam ir, viņi bija trīniekā visu laiku, 3-4, ja. Jā, tad šobrīd viņi ir 7. Vietā jau zem play-offiem, ja, un viņi ir, un tur jau arī jau seko līdzi jau 16 uzvarām, tā kā Virtus nespēlē labāko basketbolu šobrīd, ja, jo tā Eurolīgas tiešām ir gaļas mašīna un tās komandas, kam ir čempionāti labi, ja, Itālija, Spānija, Turcija, ja, nu baigi grūti labi, varbūt Turcija nedaudz mazāk, ja. Nu, baigi grūti noturēt to līmeni. Viņi jau nav Real Madrid un vēl tur Barcelona. Viņiem ir vairāk spēlētāji, resursi nav. Ja? Un kaut kur sāk plīst nost. Nu, tā kā, es cerams, ka tas nebūs ilgs kritums un viņi kaut kādas spēles pēdējās Virtus uzvarēs. Ja? Un tiks tajā, kaut arī es šaubos, ja? ka viņi būs play-offā bez play-ina. Ja? Jo šobrīd, ja mēs redzam Fenerbahču Olympiakos, Panathinaikos, nu viņi spēlē labāk, un tie paši arī Monako, nu viņi šobrīd spēlē labāk par viņiem. Ja, tā kā, nu, es domāju, kad viņiem būs tā viena uzvara, jā, nu, jāpaņem, lai tiktu play-offos. Ja. Mm-hmm. Par šodienas spēli uz Žalgiri ir 1-5-3 uz tīro uzvaru un uz Boloņu 2-5-7. Nu, es ieteiktu noteikti krāmēt. Likt uz Virtus, krāmēt, jā, riskēt Virtus tīrajā. Bet ja ņem ar kaut kādu, kā lai saka, tādā... Nu, izvēlamies katrs pa vienam, ko tu ņem? Tā žīdiskajā, ja ņem žīdiskajā, jā, tad žīdiskajā ja variantā varētu kaut kā 4,5 ņemt, tur 1,75 uz Virtus, plus 4,5. Okay. Nu, tur nav slikts koeficients, jā. Tā kā... Tu esi tik pieticīgs, jā. Es tu ņemt? Nu, man es nezinu, es gribu iet ar kaut kādu mīnusiņu nelielu, nu, es nezinu, es kaut kādu... Tu pat uz āts, nu tādā es, ziņā. Es pat domāju tu... tā, jā. Es nezinu, es pat ietu kaut kādu mīnus 5,5 uz Boloņu, ja godīgi. 3,60 koeficenti, nu nav slikts. Nu jā, vai tu jau arī skaties mīnus. Ja tu jūti, es domāju, nu tur varbūt ar tevīm nevar strīdēties. Bet... Es esmu uz labu viņu vienkārši šobrīd. Bet, zin kā, Žalgiris tas mājās uz to urā. Jā, viņi tiešām spēlē, viņiem ir. Es piekrītu. Viņi sākumā varbūt ļoti slikti spēlē, bet pēc tam viņi kaut kā atverās un tā uz to otro puslaiku. Uz to otro puslaiku viņi brauc pāri bieži, ja, un arī uzvar. Tāpēc, nu, man tā liekas, tas tāds mīnus 5, tas tāds risks, protams, ja, vai mīnus 6,5. Nu, ir risks, bet četri koeficents ir kaut kādi vēl viens spēle pieliec klāt. Kaut kāds dvacāriņš, jā, dvacāri uzliet, četri sauta kabatā. Jā, jau esi reizinātājs. Man patīk reizināt, jā. Ko mēs redzam, nekur tagad... Nu, tūlīt sāksies spēle. Jā. Mēs te aizdurinājāmies, pamat piecinieks neredzējām. Nu, labi, nav arī tik būtis, tu viņa viesāks. Nu, jautājums uz šiem tev, vai mēs Lomažu šodien redzēsim laukumu? Lomažu redzēsim, es domāju. Es domāju, ka viņš katru spēli kaut kādas minūtes spēlē. Un es domāju, ka viņš dos viņam iespēju. Nu, reka... Patiesībā Lomašs, man liekas, ir mani, ja godīgi, viņš pārsteidz arī izlases spēlēm, ka viņš joprojām, nu, nespēlējot daudz pēdējās spēlēs, bez spēļa prakses, nu tā, jā. Vai ne, cik viņš tur simboliski uzspēlē, vai ne, pirms izlases, viņš izlasē, nu, tā padās bija atslēgas spēlētājs. Nu, izlasē tur... viņš ļoti labi spēlē, jā. Jā, bet vispār viss izlasē labi spēlē, teikšu godīgi, nu tā, kad aizbrauc izlases, nu tiešām tā reti, kad sanāk tā redzēt, ka tiešām kāds riktīgi izgāžās, jā, izlasē. Jo pie bankī tiešām mums tas kolektīvs ir labs un tā spēle iet. Padalies, Adolf, kā ir Kauņā spēlēt? Nu, es to saku, nu, man patīk. Man patīk lielās zāles, man nepatīk tās vidusskolas zāles. Agrāk bija atbrauc 2000 vai 3 Gulbenroja. Roņiks ir pie sienas. Gulbenroja, jā, tur bija grūti vinnēt tajās mazajās zālēs. Kaut kas neaiziet, jā, vēl viņa nedaudz temperatūra bija vēsāk, jā. Tā kā, nu, es saku, izbraukumā šitādās zālēs man labāk patīk spēlēt nekā kaut kāds, piemēram, kas ir, kur varbūt grīdas līdi vēl kaut kas, jā, kur tiešām riktīgi izbraukuma spēle. Tu jau priekšā.
Nu, labi, tas ir pats sākums, tie pirmie metieni nav tik būtiski. Es aicinu noteikti skatītājs arī uzdot jautājumus, iesaistieties vai ne. Salaikojam varbūt arī mūsu tiešai piesakojam, jā, tie, kas ir ieslēguši, lai arī citi uzzina, ka mēs esam, kā saka, šodien onlainā un laivā. Un te es redzu, jau mums pirmie jautājumi iebirst, kamēr tā spēle varbūt bišķiņ ieskrienās, redzam, jā, sākums 3-3. Uzlikšu tos player statistikas. Ko mums prasa skatītāji, Adolf? Vai mēs sekosim līdz olimpiskajai izlozē? Arniks 1992 prasa mums. Nu, protams, ka sekosim. Nu, kā te nesekosim? Es domāju, tas ir mūsu top notikums Latvijā. Un es jau pateicu vakar SVK radio, ka Latvija tiks olimpiādē. Nu, uz olimpiādu tiks. Mm-hmm. Jā, tā kā tas ir mans viedoklis. Es domāju, mēs spēlēsim mājās. Es domāju, mums būs viss, nu, cerams. Jā, pārīk biļetes uz Parīzi. Sastāvs. Lille īstenībā ir. Lille mums ir grupa. Tā kā ir iespēja braukt uz Briseli. Lille ir netālu no Briseles. Es dzīvoju uz Briselē. Tas ir stundas brauciens līdz turienē. Mm-hmm. Ja tur nav kaut kur, viss jau tur apkārdušiem būs baigās kosmisks, jā, tur cipari noteikti, ja, nu, noteikti, ka Briselē gan jau arī. Nu, viss ar to saistīts, jā, bet vienalga, jā, ja tur ir kaut kāda paziņas. Cik tu līdz Parīzē, ko 200 km laikam? Uz Parīzē no Briseles, man liekas, ka bišķi vairāk bišķi varētu būt. No jā, okay. Jā, un. Bet Lille ļoti tuvu un tur mūsu grupa, cik es saprotu. Es domāju, Parīzi Lille, man liekas, ko 200. Jā, tā varētu būt, bet mums, cik es saprotu, basketbols tās grupas būs Lille, jā. Jā, sāks Lille. Jā, tāpēc... Nu, tie grozi, zinām, izlozes starp citu rītāji, jā? Vai ne, tā, man liekas, olimpisko spēja. Jā, ko var pateikt mums priekšā. Eksperti, jā. Kristap, kā iet EBL 5. līgā? Labi, iet ceturtdaļfinālā. Ceturtdaļfinālā? Jā. Okay. Jā, pie sestdien ceturtdaļfināls. Kur jābūt? Divas spēles. Kur jābūt? Jābūt tā pilna zāle jau ir izpirkta, ja kāds kā piedaros. Tur būtu 12. sestdien. Mežparkā? Mežparkā, jā. Tu man vismaz kādu biļeti atstāji? Nav, pa brīvi jau ir. Tad jā. Pirmais nāc, pirmais mali. Jā, sēdja, nē, tur jau pārbūs. Tad stāv kājās. Jā, tā kā līdzīgi tā kā arēnā. Kā līdzīgs sākums, vai ne? Jā, 8-8. Tā, kas mums te vēl pa jautājumiem ir? Sveiks, Kristap, milzu cieņa. Jautājums sekojoši. Kādas problēmas saskatīja LBS savā laikā un kādas tagad? No, kādu nopietni jautājumu, jā, jau startā mums Adolf. Nu, vismaz manā laikā organizācija noteikti. Organizācija bija tiešām, nu, nebija tādā līmenī, kā šobrīd ir. Mm-hmm. Tur viss kaut kas bija. Tur... Nu, naudas. Nu, ļoti daudz lietas. Jā, noteikti naudas un arī... Arī nebija tāda attieksme, kā vispār vajadzētu profesionāli, es domāju, jā, viss, ja tu gribi top līmeni, jā, ja tu Džeki jau spēlē labā līmenī, tad nu, viņš nebija no labākiem, jā, nu, šobrīd, es domāju, tur viss ir, sākot ar fizioterapeitiem, jā, tur varbūt vēlāk mums parādījās divi Džeki, bet mums sākumā bija vispār viens, jā, un tad tu gaidi uz masāžu divas stundas, jā, vai, tur, vai procedūru, jā, pieņemsim, jā. Tā kā vēlāk jau viņi paņēma, jā, divus, jā, tas saprat to, ka, nu, Džekiem vajag, jā, pēc katra treniņa spēlēm. Tā kā, jums jau procedūras vecerīgā. Tā bija no tāda profesionālā viedokļa, jā, zin, tur organizācijas, tur ekipējums un tā tālāk, labi, tur, zin, kā tur mēs tur, nu, tas ir kaut kāds cits jautājums, jā, bet es domāju no tāda profesionālā viedokļa, jā, saistīts ar sportu. Tā, Daniels saka, labvakar, jā, kāpēc VF grib veicināt melno spēlētāju vairumu savā sastāvā? No? Arī jautājumi pa vietējo līgu. Ja? Es domāju, ka droši vien to spēle, vietējo spēlētāju resursi vienkārši ierobežots ir tādi, kuriem tu spēji samaksāt, vienkārši viņi nav tik daudz. Un savukārt tas tirgus ir tāds, ka tu esi spiests maksāt tiem ārzemniekiem un ņemtiņus. Nu jā, tas Latvijas līmenis, mēs vēl varbūt nu, kā lai saka, piedursimies pie viņiem par to, nu, ka viņš ir šausmīgi krities, jā, visādā ziņā mūsu klubi, jā, labi, ka tāda zeļa mums šobrīd ir, kas iedeva mazo tādu uguntiņu, jā, varbūt viņi tur cīnās, cik viņi var, jā, viņi tur popularizē un ņemās, ja kā klubam ir vispār jāeksistē, un tas ir īsmā labs piemērs pārējiem mūsu klubiem, jā, vienalga, kāda nauda mums ir, tāda ir, bet, nu, apsies, nu, man tiešām prieks skatīties, kā viņi iet lēnām uz priekšu, jā. Mm-hmm. Bet cik ilgi, jā, un tas, tu zini, ka Latvijā tas mums klubi parādās kaut kur un pēc kaut laika pazūd, nu, cik ilgi cilvēki sapratīs. Nu, jā, zeļiem jānovēl, tas ir ilgtspēja. Ilgtermiņā, jā. Par Adolf, par izbraukumu spēlēm, nu, skatītāji prasa, kur bija visgrūtāk spēlēt no šiem pa Eirolīgu runāt? Nu, man nepatīk vecās zāles. Itālija,
Itālija kaut kāda Spānijas vecās zāles. Nu, tad man, man patīk viss, kas ir jauns tāds. Nu, kas man patīk NBA, ka tu ieie, nu, viss tur ir, viss top līmenī. Ja, tās zāli, grozi, bumbas. Ja, mm. Es aizbrauc kaut kur un, un vēl tās bumbas, kaut kādas fibas bija, tas slidīgās. Vēl, tur, nu, tur kaut kāds, nu tā kā akmeni tu driblē. Ja, tur vispār ne, nu, apmēram, vai arī viens grozs pieņemsim. Viens ir tāds. Un viens ir bišķiņ zemāks, ja. Un pat tāds Eirolīgā, protams, nebija super liela atšķirība, bet tu redzi vēl tas vecās. Nu, tur bija nebija tāds, vēl tagad droši vien, ka viss ir pilnīgi nomainījies. Vēl manā laikā vēl, nu, nu tās vecajās zālēs vēl nebija vēl tas, bet vienā tāds tīkliņš, otrā tāds tīkliņš, ja. Vienā no stūra tu redzi stīpa, viņa bišķiņ tāda, ja, un otra stūra viņa ir tāda, ja, nu kaut kā savāda no cita, ja, tā kā. Tā kā, nu, tas tās tādas man nepatika. Nu, Grieķijā noteikti atmosfēras ziņā kosmos, ne? Nu, Turcijā beigās arī. Nu, noteikti, noteikti. Es domāju, arī, arī visgrūtāk to spēlēt tādā ziņā, ka tur, kur tie fani tādi nekaunīgi, ja, met visu kaut ko, tev, nu, nu, tā diezgan bailīgi spēlēt tur pat arī tādā ziņā. Nu, apsties, 18, 12. Nu, viss jāņem ārā. Jā, kas, nu, kas ir... Kas ir šitas te, tu tev pateikšu, kas, nu, pa vispār pa sastāvu, Žalgiri, ja, nu, vispār komplektācija bēdīgi šogad, ja. Ja mēs paskatāmies, ja, Ļekāvičs, ja, ar Gidraits saspēles vadītāja pozīcijā, ja, nu, protams, ka Evans spēlētāja ir saspēles vadītāja mm-hmm. pozīcijā, bet viņš nav saspēles vadītājs, ja, un nu, protams, viņš ka viņi velk savus lēšus, ja, nu, bet, nu, viņi ir abi divi labi, Gidraits vēl puslīdz, ja, viņš ir, Viņš ir priekš Eirolīgas, nu, riktīgi maziņš, jā, bet, nu, viņš vismaz var, nu, viņš ir daudz tāds, varbūt, nedaudz, kā lai saka, viņam ir lielākas iespējas, viņš ir jaunāks nedaudz, jā, viņš ir, varbūt, var, vēl var kaut kur progresēt, bet Ļekāvičs, jā, nu, nu, kaut kā man saka, nu, tajā pozīcijā viņa, nu, galīgi, es saku, man tā komplektācija Žalgirim galīgi nepatīk. Mm-hmm. Un, ja Birutis ir pamat centrs, jā, šobrīd, jā, nu, viņš var spēlēt, nākt uz maiņu, spēlēt savas 15-20 minūtes un kaut ko iedot komandē. Ja, bet ja viņš ir tipa tagad pamat centrs un arī tagad atrāca Trinkieri un Šmits nāca uz mainu, nu, man tas ir ļoti interesanti. Ja. Un vispār, nu, šogad tā komanda vispār Maksviti varēja ātrāk atlaist, es jau rakstīju Twitterā, ja. Viņi nedaudz nokavēja. Tur cirks arī bija, ja? Nu, tur bija. Trenēm maiņām, tur, jā, tur iestājās, pa viņu tur ņēmās. Tad tur bija, jā, tur, es domāju, ja tur vajadzēja, tad tur vajadzēja. Nu, tie ārzemnieki arī, no Samners, jā, tur arī, nezinu, viņš nav bijis Eiropā ļoti daudz. Un Maneks man arī liekas tāds, nu, es lieku priekšā Šmitam Maneku, jā, atnāca Trinkieri vienalga, ko viņš tur izdomājas, vai pastiprināt spēli vai nē, es nezinu, kas tur galvā darās. Jā, bet manā skatījumā nepārliecināts spēlētājs, kas rezultātu nevar regulāri iedot, jā. Nu, viņi arī ar ārzemniekiem, es domāju, šogad netrāpīja, nu, baigi. Nu, labi, Evans. Nu, viņi redzos lietuviešus, dažām vēl, kāpēc, ka skatītāji. Case, man liekas, no pagājušajā gadā arī bija, jā. Ja nemaldos, jā, tad viņi abi divi, bet, nu, vienīgais Evans, jā, bet Evans ir 2-1. Ja Evans nav 1-2. Mm. Ja tev ir saspēles vadītājs, kas visu laiku ar bumbu un kam ir tikai scorings, ja. Nu, tad, nu, kā lai saka, nu, nu nav viņiem liela talanta, nu, šogad. Labi, viņi ir laba komanda, laba cīnītāja, ja, bet, nu, viņam nav talanta šogad, ja. Viņi ir tavu talanta un tar, un to mēs redzam uz rezultātu, ja. Nu, es nezinu, nu, pēc tās komplektācijas un tām iespējām, ja mēs skatāmies turnīru tabulu, nu, viņiem būtu jābūt stipri augstāk, nu, īsti nē. Žalgirim? Jā. Nē. Pēc, nu, komplektācijas? Jā. Nē, viņi tikai turās uz pēc to, budžeta. Ka viņiem ir ļoti laba mājas laukums, un viņiem ir, kā lai saka, komandas gars, mm-hmm. ko palīdz skatītāji, jā, un arī paši spēlētāji veido to, jā, lietuvieši, jā, viņi viens otram palīdz, un zin kā? Lēkšu ja cīnītāji smagākie, ja. Viņam tas talants varbūt šo mazāks, ja, bet viņi baigais komandas. Bai, nu, cīnās viņi baigi, ja, tā kā. Nu, jā, tā kā noteikti Šmitam bija jābūt līderim, viņš arī ir, ja, bet Trinkieri atnāca, nu, viņš redz savādāk, ja, viņš tur iesaist viņu, ja, kaut kur spēlē, bet viņam arī, viņam visa statistika, man liekas, ar viņu ir kritusies šogad, ja, tā kā, nu, redzēs, kas būs nākošgad, ja, līgums viņam ir, vai ne, Šmitam uz nākamo gadu. Klau, bet savstarpējās spēles es pastījos pēdējās. Nu, varbūt uz tā pamata arī tie koeficenti bija tādi, kā mēs pirms spēles runājām, bet ņem savstarpējās spēles, pēdējās četras spēles. Labi, nu, mēs ņemam pēdējās... Kuram mēs? Septītais. Pret ko? Nē, šitām komandām. Jā. Kauņa ir ar Boloņu tagad. Ja viņiem ir no pēdējām četrām spēlēm, četras ir Kauņa vinējās.
Žalgiris ir vienais, labi, tā 4. 7. Gads. Bet šeit būs ļoti trīs, grūti vinnēt. Pēdējās jā? Trīs Adolfs, 22. Gads un 23. Tas ir, nu, būtībā tikko. Visās, jā, nu, pārsteidzot. Es domāju, ka Trinkieri taisīs tur normālu tīrīšanu. Es nezinu, kāds viņam līgums ir. Varētu pastīties internetā. Dāvs mums varētu palīdzēt. Uzmest aci Trinkieri, cik viņam ir līgums, vai viņam ir uz nākamo gadu viņš. Jā, viņš parakstīja uz pusgadu vai uz sezonas beigām vai uz nākamo sezonu. Es jau nedomāju, ka viņš parakstīs tikai uz noteikti. Es domāju, ka tur būs diezgan liels, jo viņš arī, es domāju, ir treneris. Jā, nākamā sezonas beigas. Jā, nu tad es domāju, ka tur jau būs liels izmaiņas sastāvā. Jā, tā kā, nu, es nezinu, ja tev ir, es nesaprotu, ja tev ir Likēvičs, prieš kam tev tādu pašu gadraitu vajag, jā? Pilnīgi tāds pats spēlētājs, tikai jaunāks, mm-hmm. un tad Likēvičs nav vajadzīgs tam sastāvam pa lielu. Nu, prieš kam, nu, divi mazie, kur reāli ir, nu, ja tev ir pretī garāks sastāvs, nu, tu liec un postu augšā viņas laika, jā? Tev uzreiz ir mīnus tādā ziņā, jā? Divi mazie perdeļi, sāk vienmēr tā, jā? Kurus var vienmēr iespies un abar nav ar izciliem metieniem, nu nav nekas izcils, ja ne piespēle, ne metiens. Ja Gedraits varbūt jaunāks, viņš var varbūt kaut kā likt kā mains spēlētāji, ja. Bet viņam jābūt es vienam spēlētājam. Līdz 25. Gada beigām ja tikai ir līgums. Jā, ja tu ņem Evans, ja, tad tev jābūt ir klāt gudram saspēles vadītājam, vienam varbūt ar nedaudz, ja viņam ir švakāka aizsardzība, bet baltais un organizētājs, ja. Klausies, Adolf, rekur, Linards prasa. Krista piedod savu all-time Eurolīgas top 3 saspēlnieks. Puh, tur jāiet, jāskatās īstenībā. Man tur nā, nu, vai grūti. Tur ir tik daudz spēlējuši Eurolīgā. Nu, tava laika, ne? Nu, paņem tavu laiku, es kad nevaru, tu spēlēji. Es nevaru baigais. Baigais Navarro. Tāds. Nē, Navarro ir otrais numurs. Navarro otrais no, numurs. Nu, manā skatījumā Sergio Rodriguez noteikti, ja mēs skatāmies... Man viņš patīk pēc spēles stila, ja, pēc viskā viņš organizē, ja, pēc sasniegumiem noteikti viņš. Mm-hmm. Viņš noteikti būtu Prigioni, aha. Otrs, ja, kas ir vispār smadzenes staigājošos. Un Adolfs. Ja, kas, ko? Un Adolfs. nē, kāds Adolfs, jā. Man tur tāli. Tu top 10 būtu? Nebūtu. No tava laika? Nē, no tava laika. Nē, tajā gadā, kad es spēlēju, es biju varbūt top 10 tieši tajā gadā, jā, bet zini kā, tur jau Eirolīgā tu jānospēlē kaut kāds laiks, es jau ieliec pēdējā vilcienā. No jā. Pēdējā, nu tas 30 gados tikai ieliec Eirolīgā, es iedomāju, ja Latvijā būtu iespēja aizbraukt ātrāk, visas. Tagad tev prātiņš parādījās. Ne, prātiņš ir viens, otrs ir, kā es to karjeru izveidoju no Vācijas, sākot tā reāli sitos līdz Spānijai un pagāja baigais laiks, jā. Ja es Spānijā ACB tik 24 gados vai pat 20, tad iedomājies, nu, cik man liela iespēja būt, es būtu Barcelonās reālos spēlēs noteikti visdrīzāk. Jā, tā kā, nu, es tur paņēmu ieliec pēdējā vilcienā. Tā kā. Tas pats jau ar NBA bija, nu, kur Latvija parādījās. Es vispār aizbraucu pirmo reizi, nu, uz Ameriku varējām aizbraukt, kurā tur es aizbraucu, tur cik gados 20. 18 gados mēs tur aizbraucām ar bročiem, tur kaut kur parādījāmies. Ja. Bet kā Latvija mums jau, nu, neuzskatīja, pan, kā lai saka, nu, tādu valsti, ja, kā šobrīd basketbola, ja, liela valsts. Ja, mums tomēr labi spēlētāji, viss tā paudze ir aizgājis, ja, ir sadzimuši tie bērni un talanti. Ja, tagad mums ir arī spēlē labākos klubos, NBA spēlē, ja, tēt uz mums skatās savādāk. Nu, te būs incent, vai pēc šīs paudzes būs tas turpinājums? Ot, kad aizies, jo, redzi, jā, kad aizies viss. Pēc tevis tā nākamā paudze, ja, tā, kas šobrīd ir, ja, viņa bija un viņa ir joprojām, vai ne? Bet nu, viņa arī jau, mēs jau redzam, nu, ir mums cik tur kuram, vai ne? Nu, kas mums ir? Žagars, Kuruts, es domāju, abi divi Kuruts, ja, tādā ziņā, kas ir... Kas to izlas turēs. Steinbergs īstenībā. Patiesībā. Steinbergs ir iemet, pa Steinbergu iemet divus tos izšķirošos. Jā. Divus mačus viņš ielika, ja. Tā kā viņš tur, nu, es domāju, nē, mums jau būs atkal kadri būs un nāks arī jaunāk vēl, ja, tā kā. Mm-hmm. Redzēs no jaunās Blūms. Jā, mazais Blūms. Jā, jā, kas ar aksturu nāks un labs metējs būs no āriens, ja. Mm-hmm. Nu, viņš būs uzlabojums Jankam, nu, es domāju, tāds pašu kalibra spēlētājs, jā. Eku Maneku pagarināja līgumu vēl uz divām sezonām. Kurš? Maneku. Nopietni, mm-hmm. jā? Jā, baigi interesanti.
Viņš ir samīlējies laikam Trinkjērī. Arturs Žagars darētu Žalgirim. Izcil. Jā. Izcil ar Evans kopā. Izcil. Viens ar piespēlu un ātrums. Jā, viens baigais skorers. Un Evans kā otrais. Un Evans kā jā, Evans otrais, viņš arī var iet pāri. Žagars jau pa otru ar var atpūsties. No, izcil. Labi, divi ar bumbu. Labi. Tāpēc jāņem. Parasti jāņem viens fizisks, viens specisks, kas sedz. Otrs ātrs, ātrāks tāds organizētājs. Jā, eksplozīvāks. Tāds. Eksplozīvāks, jā. Tā kā, nu, tāds kaut kā. Mm-hmm. Tā kaut kā viens baltais, viens melnais jāņem, jā, jo melniem parasti labāk aizsardzība. Vienmēr, jā, nu tā kaut kā. O, izskapā. O. Liekas, ka bija. O, jā, arī stāvās centrāls. Nu, šitas vispār ir bez galas. Es Samners, es nezinu. Viņam tur iedod bumbu, viņš ar galas ienās skrien. Man viņš nepatīk ar spēlētāju. Boli, šobrīd līdzīga spēle ir. Līdzīga spēle, varam višķi pastīties to spēli, lai mums arī būtu ko pateikt. Nu, arī saka, Žalgirim tāda vidēja spēlētāja. Nu, visi dimšas, jā, kas nāk tur uz maiņu. Kaut ko viņi var izdarīt. Nu, pats redzēja šogad izlasē. Nu, redz, jā. Adolf, viņiem tie vietējie jāņem tikai tā iemesla dēļ, lai tie vietējie skatītāji. Nu, viņiem jāņem. Viņi nevar neņem. Nav jautājumu. Un viņiem nav viņu vairs tādu. Nu, viņam, nu... Un te ir došie tas stāsts arī, ja, ko te viens no skatījiem par to VF prasīja, kāpēc ņem tos ārzemniekus. Tev jau jāsaprot, ka uz tiem ārzemniekiem jau tie skatītāji arī tik ļoti nenāks. Viņi jau grib redzēt tur tos. Atceries, kas VF bija tīmas, tur bērtā. Labi, tur budžets bija pilnīgi cits, ja, un varbūt iespējas klubam bija cits. Bet tajā laikā, nu, skatītāji arī nācas tam spēlēm. Tur visi bērzi spēlē, Jani Čēnoks bija vēl atceries. Nu, tie VF labi laiki, vai ne? Nu, šeit un, es tev teikšu tā, ka es nezinu, kurš spēlētu no šitiem citā Eirolīgas klubā. Vienīgais Lānovs aizbrauc, parāp uzspēlē vienu gadu, jā, vai cik tur Fenerbahčē, vai kur viņš tur bija. Jā, un atbrauc apakaļ. Tā kā, nu, nu šitā sastāva, nu, teikšu godīgi, es nezinu, nu, vai kāds ņemtu, varbūt, nu, kaut kur paņemtu, varbūt. Eirokaus komandas, jā, tam es piekrītu, bet vai, bet apsies, ko Žalgiris dara, ne, kad viņš ceļ viņiem cenu. Jā, viņiem tiem spēlētājiem cenu, ka viņam nav cenas reāli. Mm. Nu, viņš nav, nu, nevienu es neredzu, kurš varētu iet pamat pieciniekā kaut kur citā Eirolīgas klubā. Nu, nav nevienu viņa. Nu, Lānovs var būt kaut kādā Lionā, jā, varbūt. Mēs esam labāk šobrīd, mūsu paudze ir labāk par Leišu, tur vispār bez variantiem, mēs esam galu pārāk talantā vispār, tur nevar pat salīdzināt šobrīd Lietuvu ar Latviju. Apsies uz Urrā, viņi iet cauri, jā, tāds Samners, viņam uz transition, viņš ir spēcīgs, jā, bet, zin kā, nu, izbraukumā, kāpēc viņi ļoti bieži nevar vinnēt, jā, nu, viņam, nu, Nav tas talants un tas līdz galam, jā, tie pareizie lēmumi. Cik viņas Žalgiris šogad zaudēja izšķirošās spēles ārprāts. Pagranājumos pa vienu punktu, pa divu, kaut ko viņi vinnēja arī, jā, bet nu ļoti daudz. Nu beigās jau ir, saka, beigās jau arī tas talants parādās, jā, kas ir, jā, viens ir, ka tu spēlē kā komanda, bet beigās, ka tev vajag to talantu, tur ir viens uz viens. Tur ir vai nu pick and rolls, vai labi lēmumi, uztaisīt labu kombi, neieskriet kaut kurā galvu, izmest bumbu, ja, kas ir pēdējie, nu, tās kļūdes, nenormāli viena kļūda var maksāt spēli, un tas arī notiek. Adolf, vēl par tavu paudzi, reka tiktu, kā mums jautājums. Kristaps, jums bija labi izlase jūsu laikā. Kāpēc nesasniedzāt to, ko sasniedz izlases pagājušo gadu? Tas, man liekas, jautājums, uz kuru tu esi atbildējis, tu arī, jo, man liekas, nu, nesalikās daudz, kas nesalikās treneri, kolektīvs līdz galam. It kā mēs labs kolektīvs bijām, visur gājām kopā, visur bijām, nu, tā kā viens vesels, jā, kopā, bet līdz galam nebija kaut kas, nu nebija no visām pusēm. Bet tādo, bet pasties, es arī biju godīgi par šo jautājumu, es domājos, ja, jūsu laikos jums jau, Eirolīgas spēlētāji, nu kas jums bija? Nu tā godīgi. Nu jā, godīgi, nu kā, sāk. Nu es pat nebiju Eirolīga, neviens nu, jau nebija. Nu jā, nu es tāpēc saku. Nu Biedriņš spēlē NBA, tas nu, viņš tikai Kambis, viens, cik viņš gāja. Kambis, bet ar beigās viņš jau tajā laikā jā, nebija. Jā, jā. Ko tā, pa ko mēs runājam, tad visi Sandis, Šēli. Nu tāpēc, zin kā, Jani Čēnoks, Blūms, Vese Jāngs spēlējam ACB.
Nu, tas arī viss. Jā, jā. Pa lielam. Nu, ko jūs salīdzināt? Te jau... Nu, te, man liekas, pavisam vienkārši atbild. Kādos klubos spēja izlases spēlētāji spēlēt, tāds izlasē rezultāti. Tieši tā. Nu, un arī nu, līmenī arī. Nu, jā, klubos. Kādā līmenī. Un plus vēl jūs visi tur zini. Kams jau bija uz norieta. Pagaid, mēs ar Kambu uzspēlēt, ja Kams būtu Real Madrid, tas būtu cits. A viņš tad nebija. Nu, jā. Jā, biedriņš ar Kambu tādā, kad ir Kams ziedā bija. Jā, un biedrs. Jā, nu, tur būtu kosmos. Jā. Bet tu zini, kā Kemzūra arī nemācēja izmantot. Nu, viņi neiet kopā. Divi bez metieniem. Jā. Ja domājies, divi bez metieniem. Vienam jābūt teikt, jo tas basketbols jau tad jau sāk parādīties, kad vienam jābūt ārā, vienam ar metienu, vienam bez, kas ir apakšā, ja gadījumā ir tā, bet divi bez metienu, nu viņi negāja kopā. Tas, ko es gribētu teikt, ka jūs nebijāt Eiropas līmeņa zvaigznes, jūs bijāt tādas, nu, vidusmēra zvaigznes. Jā. Latvijā šeit jūs tur bijāt, ne, dzeltenie mediji jūs uztaisīja pa zvaigznēm, vai ne? Tieši tā, tur, es arī uzskatu, tas bija tāpēc, ka bija labs čempionāts, lielākā daļa spēlēja laba Latvijas čempija, jā, ASK, tā, Barons, tur bija vēl kaut kas, jā, ko mēs te varam gribēt, jā, tur Krisīts labākā gadījumā aizbrauc uz Boloņu, ja ne Čēnoks, ja, kur viņš bija, tas viņam bija, tie viņam bija griezti. Jā, saprot, mēs ar Janku vismaz 5 gadus ACB spēlējām, nu, tādā top līgā, ja, kas tad skaitījās. Nu, Kams kaut kur tur uzziedēja pēc tās dopinga, ja, pēc tām analīzēm. Un biedrs NBA, viss pa lielam 4 spēlētāji. Mm. Ja, tā kā, nu, tā kā nevajag tur arī īstenībā, bet mēs bijām ļoti tū. Mēs zin kā, mēs pa vienu punktu zaudējām, nu tas toreiz tas sareiķināja tur Vācija, jā. Tā kā mēs varējām otrā kārtā tikt, jā. Nē, nu, pēc tam jau viņi tika, jā. Pēc tam jau viņi 13. Gadā tika, vai kurā tur, vai 15. Gadā. Jo tur tā atbilde pavisam vienkārši. Tas ir jā, tas pats, ko nā. Tagad visi pa futbolu runā, jā, vai tagad kaut kas mainīsies pie jaunā trenera. Nu, nemainīsies, kamēr tie spēlētāji nebūs normālos klubos un normālu spēles laiku turklāt, jā. Ne rezervisti, jā. Jo treniņa process arī viens, vai ne? Un jūsu laika čaļi, jūs bijāt foršs čaļi, vai ne? Bet nu foršs čaļi nav pirmais, nav profesija. Mēs bijām tie pirmie tādi kucēni, kas no jums, jā, kas no jums šī paaudze, no jums ļoti daudz mācījās no tām jūsu kļūdām. Bet viņiem būtu smagi, ja mēs spēlētu komandu pret komandu, nu tur būtu vecīti. Jūs savā topā, tur jau bez savā topā. Tur kā, nu kā, nu tur nebūtu tā, ka tur aiziet vienkārši viens iemet no apakša, ja tur būtu vecīti, nu mēs bijām, kā lai saka, žoskijāk. Nu, mēs bijām... Nekaunīgāk. Nu, smagākais. Tur būtu tur tāda vecīta pret Sāņa mani. Jā, tur psiholoģiski nospies. Viņu talants un jūsu talants atkal. Nu, talants ziņā viņi pārāk. Piekritīs? Noteikti, ja mēs kopumā skatāmies, neapšaubām. Es domāju, ka ar katru gadu ir vien tas talants. Nekā Žalgiris apsties... Žalgiris nespēlē. Viņi redz, tik līdz kā uzkrīt kaut kādu truļņiku, tā viņi spēja turēt līdzi. Vosies vadībā. Spēlē pārsvarā transition visu laiku, laiž bumbu un kustās, un neko jaunu jau neizdomā. Ja? Un tikai viens garais pieliek blociņu. Un kas ir galvenais, lai bumbu kustās? Ja? No viens puses uz otru. Tad virtus arī, ja? Tā uz kādiem indoliem caurgainiem aizraujās, un tur viņi arī paliek. Nu. Es to saku, viegli nebūs. Tā tik liekas, jo Žalgiris tiešām labi mājās spēlē. Ja? Viņi pavisam citu komandu mājās vai izbraukumā tur salīdzināt nevar. Nu, gan jau bukmēkeri zina, ko viņi dara. Nu. Protams. Par ētām viņiem kaut kas sakļūdās, bet tā jau kopumā viņi. Opa. Kad īmšu, es saku, tādus trakos var samest. Mm. Jā, reka otro ielika jau. Nu, izbanka. Nu, jā, viņiem viss tas otrais ešalons ir tāds. Nu, visi. Nu, Žalgirim vajadzētu būt tā. Pieci Žalgiri. Pieci lejiši. Vairāk nē. Nu, varbūt seši. Pieliekam piecus tādus stabilus. Un divus jaunos, kas nāk iekšā. Jā. Mm-hmm. Un piecus labus ārzemniekus. Tādus riktīgi labus. Vairāk gan nē. Nu, te jautājums, cik viņam tas būs, tur ir kaut kādi 12, jā? Cik? Jā, 12 miljoni. 13. Labi, piecīts viņam nāk jautājums, no valdes piecīts. Vai tu tā budžeta ietvaros vari kaut ko tādu atļauties? Tā, Adolf, vēl mums ir TikTokā jautājumi, TikTok sabiedrība mums aktīvi, jā? Jā. Jūs salaikojat, sasekojat, jūs redz vienkārši daudz, kas skatās, nesako, nu piesakojiet, vai ne? Tā, nu, jā. Noderēs jums nākamās reizes, redzēsiet, kad atkal būsim mēs tie ar Adolf, vai ne? Ko mums prasa TikTokā, Adolf? Runājot par ASK, tur algas nebija mazas, vai nebija tā, ka negribējās braukt uz ārzemēm, tavai paaudzē labāk šeit palikt? Nu jā, gribējās tusēties Latvijā. nu jā, pareizi. Nē, nu bet Ādo, nu tā Nē, bija nu, lielā teiks, mērā. Nē, ja tā 20 paks maksā. Nu bet kāpēc braukt? Nu, kāpēc braukt? Ārprāt. Es tā sumuš domāju, nu nezinu, tā kā izlutināt cāri. Klausies, nu šķēlēm, nu tā ir laikā arī tā. Nu kā, nu tricāri tev maksā, vai cik tu 5 bija, jā, nu tas ir ārprāts. Saņem.
saņem arī, vai ne? Labi, ka viņš te ar to Kaijenu brīvības pieminekli neiebrauc. Jā, tajā laikā. Ja, nu, tur bija, teikšu godīgi, augstākā mēroga bezpriģēls. Kaijens, atceries, viņu stāju brīvības pieminekļa ja tiem sodu taloniem aplīmēts pie McDonald's. Atceries, šēls bija kaut kādi 5-6 talonu stikli. Maz trūk, lai iebraukt iekšā McDonald'ā. Jā, McDonald's. Un pasūtīt pie savu lodziņu ēst. Ir letis vienkārši viz mašīnu. Tieši tā. Tā kā, nu, tur tiešām bija, un es brīnos, jo man piedāvāja aizkām, beigās Butauts apvainojās. Viņš man piedāvāja kaut kāds arī Latvijā patsmitnieku, tas bija kosmos. Tur viņi tikko aizkā. Tu aizbrauc toreiz uz kurienu? Es Itāliju aizbraucu. Tur bija vairāk kaut kas nedaudz, jā. Tur bija, ne, vai kaut kas sanā, tur bija 15 vai 16 man piedāvāja, un es kaut ko tādu pašu Itālijā saņēmu. Bet tādā, tad tu tomēr aizbrauc uz Itāliju. No jā, man bija visu laiku iekšā, es ļoti daudz atteicos savā laikā no naudas. Un ļoti daudz, jā, dēļ vietas un dēļ trenera. Un, nu, kur spēlē dēļ līmeņa. Jā. Jā, man tur piedāvāja vienā, es sapratu, nē, es uz Krieviju nebraukšu, tur pie viena trenera. Jā, kaut kur piedāvāja, nu, kosmisku ciferu. Nu, tur vienkārši kaut 400 pakas. Okay. Un vai tev piedāvāja 220 kaut kur, jā, un es tiešām aizbraucu tur, kur 220. Es sapratu, tur, nu, tas ir 400 pakas tev ir uz papīru. Nu, skaidrs. Saprot, tev tur beigās samaksās 3 zaudz vai 5 un krāmē čemodāns. Jā, un tev cena ir lejā. Eiropā, nu, ko tu tur kādā Krievijā, jā, nu, tur ir vienkārši, tā kā tur aizbrauc. Tur Krievijā uzspēlē, tur bija normāli, tev bija tas līgums, bija. Nē, nu, līgums, ko, nē, tur bija viss kārtībā ar triumfu, tas ir Jeromins, tur bija treners, es jā, jau pēc traumas dabūju, bret, nu, tur smagāko līgumu dabūju, tur līdz 200 pakām uz 6 mēnešu dabūju, opā, un spēlēja 10 minūtes, aiz četmenu, nedomāju, aiz četmenes, kaut miljonu pelnītu. Nu, tur pārspīlēts viss. Tur viņiem, es saku, ģengi iesķu maņi nādami. No, Krievijā tur smadzenes nevienam nav. Ja tur tik maksā un ej uz priekšu tanku braukt. Bet, ja mēs runājam par tiem spēlētājiem, kas Test Baronā bija vai ASK bija, nu, tur jau nu, tie pārējie, it kā tur nebija pārmaksāti. Nu, tā. Lai gan no Armandam pa lielam jau viņš jau līdz Baronam, līdz tam milzīgam naudai, viņš jau nekur baigi nebija spēlējis tur Beļģijās. Beļģijā viņš tur ārdījās tur vienu to sezonu, viņš labi nospēlē. Viņam tur bija nu, jā, bet kas ir Beļģija? Ja? Nu, jā, viņš nevienā normālā čempionātā neuzspēlē. Es par abrīnu, es nezinu, kur viņš tur peldē, vecīt, viņš jau joprojām laikam peld kaut. Bet, jā, nu, teikšu godīgi, tas viņa jauda, tā viņa jauda, kas bija, ja, pie, kad viņš Anvilu, Anvilu atbrauc izlasē, nu, tas bija vienkārši kosmos. Nē, es joprojām, ja man prasa visu laiku talentīgāko Latvijas basketbols nosaukt, es saku Armands, bez jautājumiem. Nu, ja talenti, jā, es talant. Domāju par talentu. Talant. Jā, nu, viens, nu, labi, ar manīm arī viņam būtu, nu, talentu ziņā grūti spēkoties. Jā. Nu, talentu ziņā, es arī savu potenciālu būtu neizmantoju pilnīgi līdz galam, jā, ko es varēju izmantot, jā, un es, nu, tāds, ka talentīgs, riktīgi talentīgs, kas nāk no dabas viss, jā, un, bet viņš bija tas nestandards pilnībā, jā, no viņa vispār neko nevarēja saprast. Tas viņa iet, pirmais viņš solis kāds bija, no, tas pirmais tas solis. Maneks, nu, es nezinu, man viņš, es saku, nu, viņš kaut ko uzmet tur, viņš, ne, nu, viņš tā kā saku, nu, man viņš tā kā uz ko kājām iztās spēlēt, nopietni, nu, ja es to saku, nu, kā aizņēmies no kāda veca onkuļa kājas ir. Nezinu, viņš pēc basketbolas neizstās vecīt. Nu, paskaties. No? Jā. Numurs vienīgais Blūm numuriņš. Jā, Blūm numuriņš, saskaties. Labi, kas mums vēl ādot pa jautājumiem? Ko domā par tīmas sezonu? Vai mēs viņu redzēsim izlasē vasarā? Nu, viņš jau bija izlasē. Nu, es domāju, ka kandidātos būs, tur būs atkarīgs kādā formā. Pārēji arī. Jā, viņš jau neaizbrauc uz pasaules kausu, dēļ tā, ka viņš ielec, es to saku, būtu mūsu latviešu treneri, tie jau būtu noteikti viņu paņēmuši. Ja? Un kā lai saku, banki jau to ļoti labi redzēja. Nu, paskaties, kāds bija dāvs. Ja, dāvim, cik pagāja laiks, lai viņš ieskrietos. Un dāvi jau paņēma, nu labi, NBA veci nevar neņemt. Ja? Un gaidīja uz viņu vairāk. Ja? Un tīma tomēr vispār nekur nav spēlējis. Bet paši redzējām, kāds dāvs bija čempionātā. Ja? Šogad viņš cerams būs... Daudz labāks, ja, tāpēc, ka viņš jau spēlē tagad, ja, viņš dabūs bišķiņ apakaļ, ja, to, bet viņam kaut kādi vien, divas spēles bija normāls pasaules kausā. Ja, ja, tā kā Dāvs arī bija tās, es saku, saspekt pasaules kausā. Ja, bet nu, tīm, viņš jau nav jau jaunākais vairāk. Ja, nu, protams, tagad ļoti labi, ka viņi uz Spāniju ir aizbraukuši ja, īstenībā. Bet Ādolfs, viņas vēl būs būtiski arī, kā Banki to pagājušā gada to pasākumu, kā viņš norīs. Jo Banki jau tā ķīmija, kā viņš veidos to komandu, arī būs būtiski. Vai tīm, tai viņa ķīmijā spēs ietrāpīt.
Es pat domāju, kas tur būs, jo Žagars nav visu sezonu spēlējis. Es nezinu, es domāju, ka tur arī uz jautājumu zīmes ir viņa. Nu, būs viņš, es domāju. Nē, nu, būs un būs. Pagaidi, ecīt, zini kā, tu neesi spēlējis ilgi. Tur jau ir priekšā daudz, tur jau labi spēlētāji. Come on, tā ir strēlnieks, tā ir strēlnieks ar savus 15-20 minūtes spēlēt, jā. Un Zoriks, jā, spēlē visu sezonu, jā, viņam arī nav labākais laiks šobrīd. Viņam arī bija trauma, iesāk sezonu ļoti labi. Tā kā, nu, tā kā būs ļoti interesanti. Arī Lomašs ielika divus punktus. Es teicu, ka viņš spēlēs, ka viņš būs kaut kāds minūtes. Jā, Lomažam priekš Eirolīgas, jā, ja Lomažs grib Eirolīgā spēlēt, viņam aizsardzība jāceļ. Un viņam ir riktīgi jāuzsēžās uz štangas vasarā. Es domāju, ka viņš atbrauks, jā, es nezinu, kā tur Itālijā droši vien viņš ilgi spēlēs, viņam nebūs laika, bet tad, kad beigsies kvalifikācija, jā, viņam ir... Kā, viņam ir jūlijs, augusts. Pēc tam uz olimpiādu. Pareizi, jā, ko es tev, tā kā es saku. Viņam reāli tur augusts. Viņam nav laika sagatavot, jo viņam es skatos fizuha pietrūkst. Jā, tiešām, jā. Jo, nē, aizsardzībā, ne uzbrukumā. Uzbrukumā jau mums ļoti daudz var spēlēt, jā, bet aizsardzībā viņš nav garš, jā. Bet ja tu neesi garš, jā, tev, jā, nu visi mellie. Nu, viņam baigā jaudas, fiziski spēcīga, labi metieniem, labiem caurgājieniem. Jā. Manā skatījumā viņam jāpieliek ir fizuha. Ja viņš grib Eirolīgā spēlēt savas 20 minūtes, būt, nu kā lai saka, varbūt kaut kur pamatā spēlēt, varbūt kaut kur nākt uz mājiņu, bet būt liels komandas pienesums, viņam ir jānosat savus veids. Vēl pa Tīmu Adolfu jautājums. Kāda būs Tīmas nākotne? Kur spēlēs zeļos? Ar Sedekalu spēlēs kopā. Nē, joks. Bet kāpēc nākotne? Nu, viņš vēl var uzspēlēt. Viņa 92. Gads. 92. Gads, 32 gadi būs tikai. Ja? Vēl ir stabili 2 gadi, viņš var nospēlēt normālā līmenī. Ja? Pēc tam pēc 3-4, 3-5 jau krītās jau tā straujāk viss. Nu, atkarībā, cik tu trenējies. Nu? Jautājums, ko viņš arī gribēs, droši vien. Nu, tādā VFA droši vien, viņam tad var kaut ko samaksāt, karjeras beigas, viņš VFA var nospēlēt. Nu, zeļos diez vai. Nu, lai gan grūti pateikt, kā zeļi attīstīsies arī. Nu, arī jautājums. Bet zeļi arī, zin kā, tur sāks akal šitie gājieni, jā, vien pēc otra pirkt, jā, nu, kā lai saka, lekt pāri savai pakaļai. Eka Žalgiris bija. Tas visu laiku būs līdzīgs. Nu, es viens uz viens šitādus neļautu. Mēs vispār šitādām Gidraitim, Likēvičam šitādus metienus, jā. Kas ir, nu... Nu, viņiem jāorganizē spēle tiem abiem diviem, jā. Viņš tur var, pēc pick and roll, ja viņš ir brīvs garais, neiznāk, viņš var uzbrukt, jā. Viens uz viens mēs šitādus metienus, jā. Jā, Žalgirim 57% truņi, kurš nu, tikai, ne? Ir. Vēl viens. Trojka. Labi. Malacis izmanto savus minūtes. Latviešu dāmas arī. Mētras sieve arī. Ar Latvijas krakli Žalgiri fanu. Jā. Nē, latviešu ar citu baigi daudz brauc uz Žalgiri mačiem. Nē, bet vispār, ja mēs runājam pa Lomažu, tad tā kā viņš ir atkopies pēc traumas, ir izcili. Jā, viņš nospēlē izcili Turcijā. Jā, nopelnīt. Atceries toreiz tev teica, ka viņš nopelnīs no tāda kluba, nopelnīs savu vietu sezonas vidū kādā labā klubā un reka nopelnīt. Un reka nākošu gadu būs Gražuls virtusā, jā, tā kā runājām. Un tas ir ļoti laba ziņa, bet tu zini, kā ir. Es ļoti ceru tiešām, ka bankī viss ir kārtībā, viss sezona pabeigs, kad nebūs tā, kad bankī pēc šīs sezonas, jā, Nu, nebūs vairs klubā. Viss kaut kas zikāt ir lielajās komandās, jā. Un tad tālāk, kas notiek ar tiem spēlētiem, neviens nezin. Zin kā, nu pagaidām neiztās, ka bankī tur varētu. Nu, nebija, jā, nav, viņš ir stabili, protams, tagad. Un viņam ir laba Eirolīgas sezona vēl joprojām. Un jā, šitien viņš ieviem savā stilā. Viņš savus metiem trāp, iznāk savu, vai ne? Ātri. Viņam, jā, viņam kaut kādu kombiņu uz viņu, kaut kāds iziet no bloka ārā viņu un šitā spēle. Kaut kur pick and roll viņš var uzspēlēt. Jā, nē, no Lomažam. Dabūt sodas. Tas, ko Adolfs redzu, teiksim, Lomažam un gan laukumā, gan ārpus laukuma, tā viņa tādā labā ziņā tā nekaunība. Nu, viņš ir tāds naglīs, zinu, tas, nē, ko nu, tu teici. Ar to viņš brauk savu. Adolfs, tas, ko tu teici par savus paudzes spēlētājiem, ja, kas pietrūkst varbūt šī brīži. Es negribu teikt, ka pietrūkst, bet ir mazāk. Kad nu, naglījums tāds, zin, nu, lai, jā, lai tie jaunie, es nezinu, bet labā ziņā, ideāli, lai viņi paskatītos, ko nozīmē Latvijā play-off.
Jā, kas tagad notiek, ja kā viņi spēlē un glaudi viens otru play-offos. Jā. Kā mēs sitāmies, kā mēs cīnījāmies, atceries ar Ventspilu, nu kāvāmies uz laukumu, tas nav tas vārds, gudri, tad tur viss kaut kā iesit, pagrūž, kauti. Tur bija vēstures starp klubiem, tur valds. Tur bija ažiotās, Stenis mācēja ažiotās uztaisīt, Lembergs, Cvaņķis bija, atceries vēl. Precīzi. Nu tur bija, savu, tagad, nu es nezinu, viņi tā kā... Viņi tā kā viņam enerģija nebūtu vispār tāda sajūta. Viņi tā kā atnākuši, zini, bet uz pasauļoties uz bīču visi. Nu, tāpēc jau nav. Kāpēc nenāk skatītā vairs? Kāpēc tas? Nu, nav tas spēlētājiem, nav. Nu, nāktu, ja būtu visu laiku kaut kāda asuma, ja būtu. Nu, nav tas vairāk. Nu, tāpēc jau vairs nenāk viņi. Ja? Nu, viņam neinteresē. Ja? Tad bija Walter, tad bija, bet tur... Visu laiku, nu, tur bija Bušiņš, tur bija pretī Pūrnis, visu laiku tur mainīja, kāds spēlētājs kaut kur aizgāja, ja, tur, nu, Krauliņš pret Valteru bija visu laiku, ja, tur bija vārdi, ja. Nu, tie mums Adolf jautājums arī no skatītājiem par basīšu līmeni Lietuvā un par to, ka Latvijā sports nepareizi attīstās. Nu, zin, kā vienkārši Lējuši ir uzlikuši to likmi uz vienu sporta veidu, vai ne? Jā. Valstiski viņi attīsti, ja viņi var Žalgirim pašvaldību iedot 5 miljonus, Adolf, 5 miljonus pašvaldību vienspēju iedot. Jā. Latvijā atkal ir tas, ka mēs visi klubi un visi sporta veidi cer tikai uz valsti, vai ne? Tas, ko Žalgiris spēj izdarīt arī ar privātiem sponsoriem, mēs kaut kādu prezentāciju redzēju, kā viņi strādā ar privātiem sponsoriem, tur tās pozīcijas, ko viņi pārdod, ko viņi tur tirgo, tur tas visas tās PR aktivitātes, ko tie spēlētāji tur dar un izpild. Tas ir tas darbs tiem privātiem sponsoriem, jo viens, ka tev valsts iedod, tu aiziet pie valsts, nu jā, valsts mums nedod naudu, mums nebūs Eirovis. Bet visu tur dod, tas, ko tagad, tur dod pašvaldības tas, ko arī, tagad, sabrot, nav jautājumu, pašvaldība ir jāatbalsta, jo beigās tas turisms, ko tāds Žalgiris, teiksim, atved kaut kā Latvijas turisti. Nu, viss dabū un apakaļ. Nu, protams, ka viņi atnāk atpakaļ. Tur nav jautājumu, jā. Tāpēc jau tos 5 miljonus iedod, bet viņi varbūt 4,5 dabū un atpakaļ citā veidā. Tur restorānos noēd, viesnīcās apmēram, visās izklaides un tam līdzīgi. Vai ne? Tu tagad aizbrauks uz kāju un Žalgiri mašu, un tur katrs cilvēks savus, nezinu, 300-400 eiro atstās bez jautājumiem. Vai ne? Jo tu aizbrauks tur uz divām dienām, tu visticamāk paliks tāpatās pa nakti, no rīta aizies, nezinu, uz zoldisko dārzu vai uz kazino. Tur jau man rakstīja, mēs aizbraucām uz divām, trijām dienām uz Kauni. Nu jā, tieši tā. Tā kā tā ir atbilde, vismaz manā skatījumā, kāpēc tur ir un kāpēc mums nav. Tāpēc, ka vienkārši, nu, tur ir tā kārts uzlikt uz vienu basīti. Mums tiek finansēta principā tur 80 sporta veidi, no ko mēs gribam no tā mazā budžeta, ko mēs gribam nofinansēt zemlētas makšķerēšanu, tur lidmodelismu apmēram. Nē, nu, mums Latvijā viss kaut ko grib, visu pēc kārts grib, ja, tur... Tāpēc jau ir Lietuvā basketbols numur viens un tur dod arī to naudu, ja, sportam, tā kā sporta veidam. Šobrīd ļoti līdzīga spēle, es jau tev teicu, tur Žalgiris nebūs tik vienkārši. Mājās viņi labi spēlē, iemet brīvus metienus, ja. Pagaidām, kamēr sēdz, viņam, no cīnās, distances, ja? Viņam no distances bet, sādā, nu, joprojām tā, ko, tā spēle ir tā kā ēst vajadzīga. Ja? No jā, tas gan jā. Nu, apsies, tagad redzi Samners ar bumbu. Kas tur Virtusam vēl palicis Eirolīgai pa spēlēm? Pasties? Virtusam ir, reku, man ir izprintēts. Tā, kur viena zvezda viņiem ir? Apstīšos, 22. Jā, viņam zvezda izbraukumā. Panathinaikos. Arī divas spēcīgi, īsmā viņi ar abas divas, viņi vispār visi trīs var zaudēt. Reāli tagad. Jā. Milānu viņi var paņemt mājās. Baskoni. Nē, izbraukumā Baskoni. Milānu. Un tad ir Baskoni viss. Jā. Labi, Žalgiri, mēs tur vienalga, es domāju, viņam viss pēc kārts jāuzvar ar Šengelī, kādu smagu grūti viņiem, pat uzvarot visu, man liekas, viņiem būs grūti. Nu, mēs skatāmies, skatos vispār pēc tā talanta, mēs jau runājām, jā, Virtus, un tomēr tas talants ir daudz lielāks. Un daudz lielāks, jā. Nē, bet spēle kopumā līdzīgi. Nē, nu jā, vecīt izbraukumā pret jebkuru komandu ir grūti spēlē. Obā. Kas tur visots? Tu pēc tam dāvi izprintējis puslaiku statistiku, jā, par... Bet, Adolf, nu Šmica pietrūkst, tomēr. Nu, protams, ka pietrūkst. Nu, tāds vecs, gan uzbrukumā, gan aizsardzībā. Viņš gan redzēja, kā pamainījās viņam tā loma Trinkjeri atnākšana, vai ne? Viņš tur nosēdēja pāris spēles, bet duršiem... Nu, man nepatīk vispār tas Trinkjeri, tas gājiens, ko viņš tur dara. Jā, to Maneku viņš parakstīja, es nezinu, ko viņš parakstīja. Nu, reāli, ja ir Šmits, nu, tas Maneks ir, nu...
Līdzīgi, nu, kaut kāds līdzīgs spēlētājs, bet divreiz zemāk, man liekas, zemāks kvalitātes stipri. Nu, ķipa, saprot, pēc pozīcijas. Var iemest no ārpus, plus, mīnus vienādā augumā, mm-hmm. ja? bet kvalitāte viņam diezgan nu, maniš galīgi nepatīk. Tā, ko mums ar TikTokā vēl prasa? Kas ar mūsu treneriem vai kāds no vietējiem var konkurēt ar ārzemniekiem ārzemēs? Jāatzīst, ka šobrīd ārtrenera ārzemēs praktiski nav. Nav, nav un arī es domāju, ka ļoti labi, ka tāds banki atbrauc, lai mūsu bālaliņiem atvērtu acis, saka Lomašs. Jā, Lomašs ļoti labi ir iekļāvies. Lai viņi beidzot paskatītos, kas ir treneris. Jā, un, Salves arī rekurēja. Jo visi mīcās tajā savā sulā, jā, tas līmenis ir tāds, kāds ir. Viņam liekas, ka tās visas lietas strādā Tas, kas tas strādā, tur arī strādās no sērijas. Bet, ja, bet tas ir pavisam cits līmenis. Es pirms jau aizgājies tur vadīju, sapratu, ka nu, kā treners, Valmierā, ka es biju, kur es nonācis vispār. Ja, man pavisam cits skatījums, kā spēlētājiem bija caur visu daudz lietas, ja, kas tādā zemākā līmenī šancē. Ja, jo tas IQ basketbola tomēr nu, stipri zemāks ir. Ja, un kas iet kaut kādas lietas cauri, kas vai Eirolīgā vai kaut kur Spānijā liktos smieklīgi. Mm-hmm. Ja, un es saprotu arī, un tāpēc tie treneri, nu, viņi trenē, viņam liekas, o, viņš tur baigi kaut ko trenē, bet pa lielam nu, tur ir cita pavisam pasauli. Ja, tas ir pavisam cita, ja, kas tur ir. Katrs sīkums ir svarīgs, katra lieta, ja, tas, kas tur kaut kāds, zin kā viņi taisa, tur man, es atceros, Gats Melderis stāstī, taisam kombiņu uz vienas puses, tur kaut ko Tur ir kaut kāda kustība un otrajā notiek notikums, lai tur nepievērst uzmanību un tur mēs iemetīsim divu punktu. Jā, nestrādā. Nē, kāds tad, kas tev tur strādā Eirolīgā? Nepievērst uzmanību. Tur ir, savrot, cits pavisam IQ spēlētājiem, ja, kā viņi sarunā, kurš stāv augšā, kurš lejā, viņi tur var kustēties, cik viņi grib. Nē, nē, es tev stāstu vispār, kas notiek kāds lietas, ja, ka tāpēc jau treneriem ir jāskatās to banki un nāc un skaties. Un mācies, ja, kas ir jādara. Bet labā ziņa, ka uz tiem banki semināriem, ja treneri, mēs redzam, ka viņi sēž tur, tad tu esi bijis ap cits kādu banki. Ir, bija atnākuši, bet arī es domāju, ka tur ir nu, 10%. Jā? Nu, protams, jā. Tā kā... Jo tajā ziņa arī, ko savienība dara, man liekas, ka malači, banki, malači, un ko banki dara, es vispār nekā var neizmantot kaut ko tādu. Jā, top treneri pa lielam, bet... Top treneri nenāk skatīties to ideju, to funkciju, nāc uz treniņiem, nāk jau kaut kādu treneri. Tas ir labi, malači, tie, kas nāk cepura nost, ja. Viņi beidzot saprot, kas notiek apkārt. Ja. Tā kā, nu, teišu godīgi, augstā līmenī spējām neredz nevienu treneri, ja, kas tev vispār varētu tūmā kaut kur būt. Nu, varbūt arī nevajag, ja. Varbūt arī nevajag. Nu, Gailīts ir kaut kādā augstākā līmenī šobrīd, kas ir no klubu. Līmeņi, jā, bet arī, nu, pats redzi, nu, kāpēc viņš nebrauc prom, nu, ko tu sēdi TVF-ā? Jā, nu, Janka, ej, nu, es nespēju, man personīgi, es kā spēlētājs biju Latvijā nedaudz un es aizgāju projām, nu, man es lieku latiņus laiku, es lieku augstāks mērķis, sasniedz zemāk vienu, ej uz laiku uz mērķiem. Ja, nu, aizsēdieties viens, ka, nu, ej, brauc kaut kur, nu, es zinu, viss tā kā baidās nedaudz, ja, tā kā tur, nu, ej, tev bija iespēja, tu ļoti labi ar VF-u, viņš vienu gadu ļoti labi, atceries, ka VF spēlēja Čempionu līgā, tur vinēja ļoti daudz spēles, nu, viņš ir aizsēdējies manā skatījumā. Ja, nu, jāiet, arī nezinu, es nezinu, vai nav piedāvājumi, nu, bet kā nav piedāvājumi, nu, tu taču tur grozies, nu, kā nav piedāvājumi, nu, ir noteikti, ka piedāvājumi. Ne, nu, man liekas, tā, viņam bet... ir pēdējais laiks, es domāju, iet. Bet nādāk tagad Gailītim pāriet, kā asistentam braukt pie kaut kā? Nu, nē, kā galvenais Čempionu līgas klubā. Ja? Kāpēc? Nē. Brauc un močī. Nu, nav vienkārši, protams, ja, bet ir jābrauc. Ja tu gribi to latiņu pacelt uz augšu ja, un trenēt labākus spēlētājus, labākās komandās ar labākiem budžetiem, Ja, tev ir jābrauc. Nu, jebkuram cilvēkam, ja tu kaut kur strādā, nu, tu nevar tā kā robots strādāt. Es par nespēju, kā varētu, piemēram, es 20 gadus vienā vietā strādāt. Vai tur 10, ja? Nu, kad tev nav vispār, tu tā kā robots strādā, ja? Tev nav interesanti, vai ne? Nekur neattīsties. Tu vienkārši esi un staigā apkārt visu malu par īņķi. Ja? Tas tā kā apmēram free kartupeļu sēs katru dienu. Ja? No rīta, pusdienās un vakariņās. Ja? Kečups pa virsu, majonēzi un rī vienkārši viņas. Ja? Un neko nemaina un dzer kolu un visi kārtībā. Ja? Nu, tas tāds salīdzinājums. Jā, priekā kolu iedzeram. Iedzeram. Tā nav vējoņa kola, šitā mūsējā parastā. Jā. Tā, kā tur, Adolf, tas laikam par to taupi to entuziastu līgu, kur tu tur spēlē. Kā tu redzi savas iespējas un izredzes ļoti par MVP? Helvijas masas prasa. Kurā entuziastu līgā? Nu, tajā manā, savā, uz piektajā līgā, jā.
Nē, tur ir Dāvis Silinieks priekšā manā komandā. Tas 50 metu vidēji. Jā, tur viņš, 45, viņš, viņš ir viss Latvijas līgas zvaigs. Viņš tur spēlē kādās trīs līgās. Jā, jā, priekš tā līmeņa viņš tur vispār. Labs, jā. Nu, viens uz viens tur grūti viņu nosekt ir, jā. A, kā tu es jau tur... Kā es spēlēju, lai, lai es traumu nedabūtu, es gudri spēlēju. Kā tu savas punktus savāc? Tur... Nē, nu kā, nu pick and rolls viens uz vienu, ātrijos pārķer kaut kur. Gud, nu, tait vairāk uz gudrību. Uz pieredzi. Uz pieredzi. Es jau zinu, tagad pēdējais kaut kāds divas treniņas es notrenējos ar viņiem aizgāju. Tur paspēlēt nedaudz, pamētāt, ja, bet tā es gāju vienkārši pa taisno spēli. Nu, visu nedēļu neko nedaru, nu tikai fiziskajā pats. Ja. Basīt vispār bumneņiem rokas, tikai gāju, gāju un spēlēju. Nu, tur vienā spēlē es saku 46 punktiem. Vai ir loģiski prasīt no jauno talantu vecākiem par NBA superstāru elku atribūtiku tik lielu naudu? O, arī jautājums. Es nezinu, man liekas, ka adekvāti, ja tu, ja tu gribi oriģinālo oficiālo ja oriģinālo, NBA ja tu gribi braukt uz Ķīnu vai tur kaut kādu, nezinu, no, Kazahstānu vai kur tur viņa, vai Turcija pieņemsim, staigā pa tiem tirgiem un pērs pa 10 eiro no visu kaut ko. Tā, kas tagad un tad tev nomazgājas numurs nosēc. Tad tu bez numura. Ja? Jā. No? Tad tu, no, tu nopērs Turcijā tajā tirgu, un tad tev numurs nomazgājas no. Pēc divu nedēļu. No, tu liec jaunu numuru. Nē, jāsaprot skatītājiem, ka tas viss ir biznes. No, bet, nav, protams. Tas, tas, tas nav, ir, kāpēc? Nē, tur NBA, nu, tas ir kvalitāte. Jā. Labi jautājums, kur es pats jau zinu atbildi. Tavuprāt, labākais treneris tavā karjerā? Manā? Jā. Nu, pie kā tu esi bijis, nodroši. Nu, nav? Nu, man ir vairāk bijuši, es tā neteiktu. Es teiktu tā gudrākais un lielāka analīze un vispār es sapratu. Pēc tā, kā viņš visus tos uzbrukumus veido un kā viņš man atrada brīvu vispār, nu, tur tā baigais kompjūters no, tam no, trenerim. No. Jā, un viņš speciāli lika tādas dažreiz kombiņas uz spēli Čus Mateo. Viņš šobrīd ir Real Madrid. Tu es arī domāju, ka tu nonosi. Jā, jo viņš man nolika kaut kur vienmēr tur, kur viņš zina, kur ir pretinieku komandas palīdzības, kā viņi palīdzēs, ja, viņš tos treneris ir izkodis pretinieku. Tu iedomājies, cik viņi tālu tur viss, ka viņi tur palīdzēs, kur man būs tas, nu, kur būs man metiens vai būs man iespēja, ja, vai arī uztaisīs kaut kādu pick and roll, ja, pret kuru spēlētāju, nu labi, pret kur tur vieglāk saprast, ja, bet pret tām aizsardzībām, ja, pret katru kaut kādu kombiņu izveidot, kaut ko uzlabot pirms katras spēles. Ja, kur, kur var apiet otru komandu, ja? Un tas bija vienkārši, tad es tikai tajā laikā sāku vispār iedziļināties visā tajā procesā. Tas jau nu, karjeras dzīvi. Beigas, karjeras beigas, patiesībā. Jā, karjeras beigas, jā, nu es saku, man vienu gadu sanāca uzspēlēt tur, kur arī varēja vēl kaut kāds divus noteikt, nu es tur labi tajā laikā aizbraucu uz Turciju pēc naudas. Mm-hmm. Pa lielam, jo Spānijā bija visbaigā krīze ja, tajā laikā arī, un tur jau viss bija samazinājies līdz pēdējiem, nu, spēlēt tur pat 40% mazāk, jā, nu, tev, zin, kā gribas kaut ko nopelnīt. No, labi, jau karjeras beigās loģiski, tu gribi naudu paņemt, jā, tas jau nav jautājums. Jā, es kādu kļūdu vecīt. Dimšar, Likēvičs, jā, šitādi kļūdi. Jā. O, tu neizmeti. Jā, nu, šitādi viņi jau tur vēl kaut kāds ir uztaisījuši šogad. Pastīsimies varbūt otrā puslaikā to spēli vairāk, tāpēc varbūt papļāpājām. Nē, forši tie jautājumi arī nāk. Jā, jā, papļāpājām, labi, bet arī otrajā puslaikā paskatīsimies, paskatīsimies pašu to spēli bišu varbūt vairāk. Pēc tam, ka banki, viņš tajā spēlē ir, nu tā iekšā, nu tā iekšā, tur vienkārši skaties uz viņu tā enerģija, ko viņš vai ne. Nu, viņš arī viens no tādiem, arī, kas iedziļinās, redz, jā, ir tādi. Ir tā treneri, kas uz agresivitāti mauc, kur vairāk ir uz aizsardzību un uz tādu spiedienu, ja? Bet ir tādi, kas fīčotāji. Viņš visu redz, mauc. Viņš visu kas redz. Zina visu, kā ātri, ot, kas ir svarīgi. Ja? Viens ir, ot, kurš arī tur treneri gatavojās, viņiem ir plāns A, plāns B, bet tie galvenie treneri, kas ir IQ, viņiem nav nevis plāns A, plāns B, bet viņiem ir plāns izrietot no situācijas. Ja, spēlētāji, te ir tādi IQ, ka tu to plānu var mainīt, saprot, nevis tu esi gatavojies kaut kādu laiku, ja mēs esam sarunājuši to, bet tev ir arī vēl plāns C un D kaut kāds, ja kā man apiet to pretinieku, jo, jo tu zini, ka vienmēr pretinieks var uzlikt jebko kaut kur pretī kaut kādi, ja, un tu viss, un tu pēdējās 5 minūtes atvērs mutu, un tu neko nevar izdarīt, jo tu nezini, un viņam ir plāns izrietot no situācijas momentāls, saprot, to var redzēt, ka viņam kaut kas notiek, kaut kas jauns, kaut kas neiet, un uzreiz viņš ātri samaina. Un visu. Plāns B, plāns C, plāns D. Vai? Jā, apmēram, saprot, jā, jā. Jā, tur baigais līmenis. Jā, jā.
Kas tur laikam tagad skatās cik laiks pavadīs. Trinkieri arī ļoti labs treners. Man viņš patīk. Viņš pateica, ja jums jāiet šaks spēlēt, ja jūs nevarat brīvs, ja jūs mīžat brīvi uzmest. Jā, tad jums jāiet šaks spēlēt. Viņš, atceriet, to timeout neredzēja? Mm-hmm. Jā, jā. Tā kā, nu, viņš patīk, jo viņš arī baigi. Gaigi pārliecību iedot spēlētājiem, kas manī ir, 0,9 sekundes. Kas man patīk arī dot, ot šitādas tevot, bet spēlētājiem vajadzīgi daudziem pārliecību, un Trinkieri ir viens no tādiem treneriem. Bļāķi. Opa! Apčukarē! Ieskaitīs, ej tu no. Bet ieliec vienu vidū. Bet nu kā viņa ielaida? Ej tu no, apčukarē labi, bļā. Nu, šitā bija labākais, ne auts, asties. Bet viss saulēcīgi, viņš labi, tāpēc viņi domāja, mošus Bellinelli trojka būs, jā, tur tas, un tur pabeigās. Nu, asties, kā domā, kas tur kļūdījās, man liekas, Samner saka. Jā. Tur NBA nav tik daudz bloku, tur, man liekas, ka viens bloks ir pa visu spēli. Labi, Adolf, jautājums interesants. Adolf, vai uzskata, ka labi turpina ģenerāļu legacy, vai jūties labi tajā, ko dari? Man ir savs legacy, man nav ģenerāli legacy, redz, mums pavisam cits formāts, mēs runājam vairāk kopumā pa basi, ja? Mēs varbūt mazāk iedziļināmies spēlē, ja? kaut arī bišķiņ arī vēlāk iedziļināsimies, lai vismaz kaut ko varētu pateikt, bet zinkai, mums spēle ideja bija tāda, tagad. Daudz pļāpāt pa basketbolu šodien, ja? Viss kaut kādas tēmas, un tas ir pavisam savādāks modelis mums. Tieši tā, ka mums ir piedāvājums uzraut konkursiņu, vai ne? Es gan gribētu kaut kādu citu jautājumu izdomāt, bet nu lai iet jā, laikam jau tas, ko mums te producenti piedāvā. Kas mums būs balviņā? William Hill džemperīts, ja? Tā kā tieši tas, kas Adolf, man to sviedriņu smaržu, ja tā. Nav sviedriņu, nemūdu. Nebūs? Jā, tu man tikko izmazgāts, jā, tu man tu neapkārši. Adolf, un es vēlreiz gribētu pateikt paldies William Hillam. Par džemperīšiem mums, jūs jau redzējāt, mēs bija internetā, mēs par komandai visi vienādi bijām, tā kā forši komanda, viss, zin kā, ne tikai viens atnāk Nike, viens Adidas, viens uzvēl kaut kādā rozā šalli, ja sildās. Čaļi taviem komandas biedriem ir arī kādam ticis manējais, ko es tev esmu filmējies. nē, tā nav. Tā nav, tik traki nav, mums bija no celefāniņa izņemts, ja. Tu jau gribēji uzreiz. Klauno, es domāju, ka parakstīties ar kādu. Atbildi konkursu pavisam ātri būs jādod, vai ne? YouTube-ā tad pirmais pareizās atbildes autors saņems Adolfa džemperīti. Šo te pašu, kas Adolfa mugurā. Nē, neklausu. Labi, būs jauns. Jā. Iepakojumā tā kā varēsiet paši attaisīt, vaļā izpakot, taisīt. Īsmā tīri, maisi silts, ziemā varat vilkt, bet nu, tā kā jau vasaras sezonu. Un Adolf. Kaut kas jauns būs dāvda, rīzumā. Klausiet, paklausies. Būs, ja? Adolf, to kapots var uzmest galvā, kad no klubu tu skrien ārā. Jā. To točin, tas ir tīr no veco laika senčeliem, vai kur tu tajā ar saulenis. Saulenis un kaputs un mūts no apsarga. Jā, uzķinājis uz durvi. Uz durvi, jā. Ja, tas bija senčelā. To Blums stāstīja. Eksos, starp citu, ja visu šo stāstu, ko Adolfs šodien stāsts par uzdzīvi Eksu pirmā sezona, patiniet atpēc pasaties. Jā. Klau, tātad konkursa jautājums, pavisam vienkārši. Cik valstīs ir spēlējis Kristaps Valters savas karjeras laikā? Cik valstīs, tātad klubos, klubu basketbolā, cik valstīs? Kā uz ātrumu, Adolfs līdz saliks. Tātad valstis, Adolf, jā? Jā. Vai, ka nu skatāmies, kurš mums iebirst pirmais? Ir jau pareizās atbildīts, vai nav? Es vēl es atvēršu līdz pastīšu. Kamēr. Bet... Tiktokā otrs džemperīts. Latvijas skaitās, jā? Adolf. Tiktokā viens džemperīts, YouTube otrs džemperīts. Latvijas skaitās. Es jau redzu. Jā, skaitās, jā, protams. Nu, tā ir valsts. Jā. Es jau redzu, man liekas. Ja es nekļūtos, Adolf, sešas valsts, jā? Sešas. Nu, tad YouTube mums ir pareizi atbildi, un mēs varam apsveikt. Ja es pareizi redzu, tad Edvards, jā? Edvards YouTube. Pirmo uzreiz, jā, te 5 bijis, 6, 7 ir bijis arī kaut kas. Nu, vienīgā no lielvalstīm basketbols neesmu spēlējis Francijā. Francijā, jā. Kaut arī bija piedāvājums karjeras beigās. Bet... Pamāz piķīts. Nē. Nebija pamāz piķīts, vienkārši kaut kur aizgulējos. Kā lai saka, nu...
aģents arī tur nolaid kaut kur. Nu, kas mums tiktu, kā kaut kas nesanāca, opšķim, bet varēja uzspēlēt karjeras beigās. Varēja uzspēlēt arī Francijā. Tā kā. Raiči tiktu, kā uzvar mums. Tā kā, nu, jā. Sekoju. Jā, pēc tiešraidītes sazināties, mēs jums noteikti. Zvaniet Adolfam, viņš to žembers izdalīs. Akvalunā. Akvalunā. Šovakar. Šovakar Akvalunā ir vaļā. Cieti, es nezinu cieti. Laikā. Nu, tu jau zini labāk. Jā. Es neesmu bijis, acīti, ļoti sen kaut kur. Nu, ko, Ado, pārtraukums mums iet, ko mēs, kas mums vēl aktuāls, mums tagad sabir te pareizās atbildes iekšā čupām, kas vēl bija kaut kādi labi jautājumi. Nu, parunāju vispār par Eirolīgu, jo mēs davai, skatāmies davai, Eirolīgu, davai. Tad, nu kā, ja pirmā kartām par tiem koeficientiem varam parunāt. Nu, koeficients mēs pastīsimies laivā, vai ne, pirms otrā puslaika sākumā? Nē, pa vispār uzvarētēm Eirolīgas. Varam. Par Eirolīgas uzvarētēm. Iesaka kaut ko, man nezinātā. Nu, es domāju, ka, nu, labi, uz Real Madrid, kam ir ļoti liela nauda, un kas negrib baigi riskēt, tad uz Real Madrid tiešām, kas tur lielu naudu liek, var uzlikt uz Real Madrid, ka vinnēs tikai. Bet, kā jūs zināt, back-to-back vinnēt ir ļoti grūti. Paklausies, Ado. Jā, un tā ir viena spēle. Paņem Madrīdas uzvaru Eirolīgā, šodien saliec kopā ar kaut kādu Virtus minus 6,5. Un jā, tev... labs, es tur nokavēju īsmā. Nu. Un vēl viens variants ir, ja jūs gribat kaut ko mazāk uzlikt, Fenerbahče, ja, ar Jasikēviču, ja, man tāds čujons, ka viņš varētu, viņam arī liela iespēja, viņš to komandu baigi pacēls, un viņš baigi labi spēlē. 9 koeficents. Un es domāju, 9. Es nezinu, kā viņš, jā, ļoti labs koeficents, 9, ja, un es domāju, ka visdrīzāk viņi būs tajā Final Four. Un man liekas, ka viņiem ir liels šanss uzvarēt Eirolīgu arī. Ja, Barcelona netic? Viņi tie spēlētāji nav paspējuši viņu sākt. Es jau nezinu, kā viņš šobrīd jātrenē, jo ja komanda spēlē labi, tad ir noteikti labi. Tie spēlētāji vēl nav varbūt atēdušies no viņa, ja, ka viņš ir pirmos mēnešus vēl. Un varbūt līdz sezonas beigām arī, nu, ka nebūs, zin kā, ka viņš ilgāk strādā tiem spēlētājiem, varbūt, zin kā, tā kā bija Barcelonā, ja viņam notikās, ka viņš jau sāka, jau, nu, pilnībā viņš tur gājas viestā pa visiem bļāvu virsū un tur pat pieredzējušiem spēlētājiem, es domāju, ka, nu, Fenerā viņš tiešām ir, viņam baigi maz zaudējumi vispār, kopš viņa atnākšanas, viņš itūdi to bļauru nomainīja. To ir tūdu vietā vispār izmainīs komandu pilnībā. Ja? Mm. Nu, viņi ļoti labi spēlē. Un otrs ir to, ko es neticēju. Mēs toreiz ar tevīm toreiz šitas te. Jā, toreiz ar tevīm, kad mēs runājam, es teicu, ka viņš ar jauno komandu netiks play-offos Panathinaikos. Mm. Kā sezonas sākumā izskatījās, ka viņš ar to jauno komandu buksē. Ja? Tas ir Ergins Atamans ar Panathinaikos. Ja? Viņš to komandu ir novācis labu. Un viņi arī spēlē labi. Un viņš tur ir bijis, un tie treneri, kas tur ir bijuši, jā, viņi ir ļoti bīstami, jā, viņi zina, kur iet, jā, un viņi ir vien no arī, no kuri varētu mēģināt, 7-7-5 ir ļoti labs koeficients uz, kā Eirolīgas čempioni. Mm-hmm. Barcelona netic? Ot, ar Ricky Rubio atnākšana, bet tas Ricky Rubio arī nav spēlējis visu sezonu, jā, bet var redzēt, tā komanda ir pavisam cita ar viņu, jā, nu viņš tomēr ir ļoti gudrs spēlētājs, tas nav Satoransks, tas nav Jakubaitis, jā. Tas ir pavisam cita klasa, vienalga kādā, ja viņš tur bišķiņ ieies formā, jā, jo viņš jau nav metējis, viņam nav jābūt ir tur super ķermenim, jā, bet viņš ir komandas spēlētājs aizsardzībā, uzbrukumā organizētājs. Nu, Barcelona bīstam, jā, šogad ar jaunu treneri, zin kā parasti aiziet, atnāk jauns treneris, viņiem, ja kas bija tāda pati situācija ar Čavī Paskvālu. Čavī Paskvāls atnāca, no names, un pirmajā gadā izcīnīja Eirolīgu. Un tieši kas bija? Ricky Rubio komandā, jā, un tā kā Rikijs ir uzvarētājs, viņam kaut kas ir īpašs, jā, tad Barcelona 7-25, jā, ja kādam tiešām patīk Barcelona kā komanda, jā. Nē, es tāpēc arī par to, nu, redzot arī kādu. Bet ir, protams, ir arī Monako un Olympiakos spēlē ļoti labi, bet man liekas, ka viņam kaut kas pietrūks, jā, es varu redzēt Olympiakosam arī pa pagājušajā gadā, jā, Barcokas, viņam vajadzēja uzvarēt, viņam bija jāuzvar, viņi zaudēja. Nu, tad šogad viņam būs vēl grūtāk uzvarēt, jā, jo šogad ir vēl spēcīgāks komandas pretī, un arī būs ceturdaļ fināls vēl, jā, visām jau, protams, būs ceturdaļ fināls, jā, tā kā tas tāds pa Eirolīgas, un es apsties, un Virtusam ir tiešām jāsarau, jā, Virtusam viņš tā uzvar kā ēst vajadzīgi, jā, jo viņiem tiešām ir jācīnās par to sešinieku, jo viņiem būs jāspēlē tad pēc tam play-inā. Mm-hmm. Un plēnā jau vieglas spēles nekādas nebūs. Jā, tā kā viņiem būs plēns un viņiem būs vēl play-off.
Jā, tā kā iedomājos, viņiem vēl būs tiem, kas ir 9. 10. Tiem ir divas spēles, kas saprot, jā, un 7. 8. Tiem ir viena spēle, jā, viņi gaida. Kā sanāk? Kā viņi tas sanāk, viņi tas spēlē? Nu, tur noteikti viens ar 8, ne? Kā tur sanāk viņi tajā plēnā NBA viņi spēlē? Varbūt kāds 7, 7, 10, 8, 9, tur būtu, ne? Vai tā viņi spēlē, jā? Klau, kamēr NBA viņš kaut kā savādāk bija. Adolf, absolūti karsta informācija. Mums ir olimpisko spēļu izlozi notikusi. Un Latvija potenciāli uzvarot tātad kvalifikācija Rīgā. Spēlēs vienā grupā ar Vāciju, Franciju, jā, Vāciju, Franciju un Japānu. Un cik tiek tālāk? Divas vai trīs? Tur ir trīs grupas, kā tagad sanāks. Nu, tur loģiski būtu, ka divas droši vien iet tālāk uzreiz, varbūt divas labākās. Trīs grupas tikai ir, pat četri. Jā, jā, jā. Nu kā, nu 12. Pasaulē 12, vai 12, jā? Tā tu es pastīšos izspēles sistēmu. Jā, pārējās grupas tikmēr. Nu, Vācija, Spānijā būs vēl viens kvalifikācijas turnīrs. Ļoti nopietns pretinieks. Nu, labi, pa olimpiādē tur... Nu, Francija nē. Nē, tāpēc saka, ļoti nopietns pretinieks. Abi divi. Nu, jā, tāpēc saka, nu... būs interesanti. Nu, kā tā mums būs pirmā pieredze? Nu, protams, vēl ir tālu līdz tam. Jā, mums vēl jāizcīna. Jā. Nu, cerams, ka mēs to izdarīsim arī. Nāc, tieši Žalgiris. Nāc, tieši Evans vienīgo trojku ielika. Labi, 5 asist viņam. Jā, šeit pēc statistikas. Manējais Čels Meneks, 8 minūtes, minus 4. Mm-hmm. Jā, šodien. Nu jā, nu maniņš... Jā, tajā Birutī viņš ir samīlējies. Iedomā, tev divi ir? Tā, laikam. Jā. Nu, prieks par, teikšu godīgi, 10 minūtēs 7 punkti. Nu, ļoti labi. Jā, Lomašs iegāja izcili. Prasītos vēl vairāk, bet, nu labi, tas ir, zin kā, 10 minūtes puslaikā, tas normal, ir ļoti, tas ir ļoti daudz. Šitādā komandā, es viņam teicu, gaidu savu momentu, jā, jebkuram spēlētājiem iekļauties Eirolīgas komandā sezonas vidū, jā, ir baigi grūti, jā, tāpēc, ka, nu, tur jau viss vietas ir sadalīts, jā, visi, kā lai saka, spēlētāji spēlētāja līderi, jā, un saka, jāgaida savus moments, jā. Kā negribētos teikt, jā, traumas kādam, jā, bet tā tas ir, jā, jāgaida savus momentiņš, kur tu vari kaut kur izšaut un nopelnīt savu. Žalgiriem tikai trīs kļūdes, Ado. Jā, interesanti vispār. Kaut kā savādāk, NBA, man liekas, zini, kā darīja? NBA darīja tā, viņi gaidīja 7. 8. Vai tad 9. 10. Izspēlēja, man liekas? Nē? Tas pats bija? Ā, uzreiz, un tad 8. Spēlē ar uzvarētāju no 9. 10. Tā ir tā pareizi, jā. Skan loģiski patiesībā. Jā, jā, loģiski, šitas ir loģiski. Tad jau 7. 8. Spēlē, 7. uzreiz iet, kā 7. Un tie 8. Zaudētāji spēlē ar tās uzvarētāju. Jā, loģiski, jā. Tev tāpat kā embiķi, jā. Arī vietām tev ir uzreiz jēga kaut kāda. Savādāk tev nav jēga, tad tu esi desitais, tu principā turpat kur septītais. Loģiski, jā. Ko mums vēl Adolf statistika parāda? Kas mums tev vēl ir? Bumbās, virtus minimāls pasars? Nav tur nekas, jā. Asistos Žalgiris ir, nē, virtus ir priekšā. Redzi, jūs 3 metienu procentu, 43,8, 38,5. Tur no spēles. Nu, labi, tur minimāls nu, mienādi, tas procents, jā, mienādi, jā, bet vispār jā. Virtus izstās labāk šobrīd. Virtus nu, izstās labāk. Nu, nevēlties teicu. Kaut arī plus 6 ir. Nevēlties teicu, mīnus 6 apus. Adolf, man ir mīnus 6 apus apvilks. Jā, okei. Ja nebūs pumpiņi no tevis? Nu, nav problēma. 4,10 koeficients. Dāvana vienkārši. Dāvana. Cik sapratu no tavas puses, man likās, ka viņam ir pēdējais gads kontraktā, bet viņam ir vēl viens gads, jā, kontraktācijas saprot. Un ja viņam ir vēl viens gads, nu, tad viņam ir vēl viens gads, jā. Tad viņš spēlēs tur, kur viņš spēlē. Bet vēl kaut kas man pačukstēja austiņā, jā, kad viņi var likt spēlēt un kaut kur akal bliest iekšā mainas darījumā, kā iedod izspēlēt, dabūt bišķiņ cenu.
Nu šobrīd labā ziņa, ka viņš vispār spēlē. Bet labā ziņa tas, ka viņš dabū un minūtes normāli spēlē. Viņam ir 9 punktu vidē šobrīd. Un viņš var dabūt līgumu pēc tam. Jā, kaut kādu. Kāpēc nē? Viņš ir apakaļ, viņš nav vērst. 80% sodi. 37,4 normāls procents. Jā. Labi, nu, tur field goals, viņš jau pat met tikai trojkas, ja tu pa lielam tas pats ir. Jā, Adolf, bet nu, pārējās grupas somas, ko spēja kvalifikācijā, tad atgādinam vēlreiz, kas nedzirdēja Latviju, tad potenciāli, ja uzvar kvalifikāciju, tad olimpiskajās spēlēs Parīzē spēlēs ar Vāciju, Franciju un Japānu. Pārējās grupas. Vēl viens tad kvalifikācijas turnīrs uzvarētājs spēlēs Austrāliju, Kanādu un vēl viens. Tad A grupā zināms tikai divas komandas, Austrālija, Kanāda. Jā. B grupa tad Latvijas potenciālā komanda un C grupā ASV, Serbija, Dienvidu Sudāna un vēl viens kvalifikācijas uzvarētājs. Jāsaka, nu, B grupa nu jaudīga, jaudīga, tiešām jaudīga. Pasaka vēlreiz to? Jā. Vācija. Jā, no mūsē. Mūsē tur ir, es to saku, no tur... Jā, jā, protams, jā, visas nu, nav, jau, nav, visas, nu 12 komandas, nu, protams, beigas, jā, jā, jā. Tāpat astotnieks jau droši vien, ka būs tas, kas jaudīgi, tur. Jā. Tur nu, reku sākās, sākās otrais puslaiks. Kā viss tas laiks te paiet tik ātri? Jo vispār ar to Šengēlī, kad izgāja no virtusam no ārpā, no zonu, izkrit višiņ ārā uz kaut kādām nedēļu vai divām nedēļām, viņš izkrit laikam ārā ar traumu. Un tad arī aizgāja viņiem tas kritums nedaudz. Tam, tā kā es teicu, jā, Daniels arī rakstu to, ko es teicu, no katras grupas tad tiek ārā divas komandas plus divas labākās trešās. Nu, 8 komandas ir tālāk jā. Kopā pēc tam. Nu, jā, jā, tā jau parasti arī būs. Tas ir loģiski, jā, jā, tieši tā. Nu, tur parasti nu, neviens netiek. Īstenībā, lai būtu labākai trešai. No tam karodziem valstīm jau parasti netiek neviens, kas atbraut pamēr. Mēs esam ieradušies. Jā, tieši tā. Pamāju nē, nu skaidrs, ka un olimpiskās spēles nav karodziņa turnīrs arī tur. Nu, tur jau karodziņa mūs mācīja. Nu labi, tās Eiropas pārsvarā valsts. Jā, jā, nu skaidrs, jā, protams. Austrālija, Kanāda un Amerika, jā, un vēl tur kaut kādi paliekas, nē. Un Brazīlija. Nē, Brazīlija, nē, Brazīlija vēl nav, bet parasti. Parasti bija Brazīlija, jā, viss tās, no Dienvidamerikas. A kas ir no Dienvidamerikas jau tikuši vai nē, vai nav neviena, var arī nebūt? Es nedziru, neskatījos tur. Tuiņ. Tur jau, man liekas, jābūt vienai valstī jau uzreiz no Dienvidamerikas. Tur jau būs jau kvalifikācijas turnīri, tur jau sanāk, tur jau vēl ir 1, 2, 3, 4 kvalifikācijas turnīro. Zonu uzlika. Vecīt, bija rūks. Labi, tu, Adolf, ar vienu acis skaties vairāk spēles. Pastīšos to, kas jautājumos mums labs ir. Kā Kristap dēlam Valdim iet basketbola gaitās? Spēlē, VFA. Jā? VFA aizgāja. Tur šobrīd ir mamma vairāk pie šprits. Un kaut ko vectētiņš tur palīdz. Drošās rokās? Kaut ko, jā. Un pats izvēlējās komandu. Jā, tur spēlē daudz? Nesagāja, spēlē sendā. Daudz? Spēlē daudz. Labi iet? Spēlē daudz. Kaut ko met komanda viduēji, ja tur kaut kādi līderi, ja salīdzinu, ja viņš atnāca no DSN uz VF, ja tad tur tā kā no pārkāp no Zaporožic, no Porsche uz Zaporožic pārkāp. Ja. Nu, līmeņa ziņā. Komandas konkurence, iekšējās konkurence. Spēlētāji, kas ir komandā, jo tomēr tu trenējies, tur jau ir labi. Tur visi labi spēlē, tur kāds 6-7 labi, ja tādā VF tur ir 2 labi. Ja. Bet nu, tur var izpausties. Nu. Tās uzvaras tik, cik ir, bet tur var kaut ko iemest un kaut ko sakrāt, ja tur tādā DSN-ā uz 2 punkti arī var palikt. Tā, vai Šmīts spētu vilkt citu Eurolīgas komandu? Vilkt? Noteikti Žalgira līmeņa, es domāju, līdz nu, top 4-5 noteikti. Es uzskatu, ka nu, vēl, es nezinu, kaut kas Rolandam bišķiņ pietrūkst. Noteikti, ka viņš... Varētu top komandās būt rola spēlētājs, jebkurās. Nu, tā kā viņš uzdeva vilkt komandu. Vilkt komandu nozīmē būt līderim izteikti. Jā, nu, noteikti top 4 komandās visdrīzāk, ka nē. Jā, bet lielākā daļa komandās, jā. Jā, šo varētu būt. Un viņš ir baigā mašīna, baigi daudz trenējās, jā, un viņš, kā lai saka, viņš vispār pēc būtības ir klusais līderis, jā, tāds. Jā, viņš ir komandas spēlētājs, viņš būt līderis, jā, viņš ir tāds. Izteikti lomas spēlētājs. Jā, jā.
Bet kā Žalgirī viņš bija klusais līders līdz Trinkjērija atnākšanas. Ja. Un šobrīd viņš atkal viņa nolicis uz rolu spēlētāju. Pēc kādu cīņu pa pozīciju un tiesnes ļauj spēlēt. Lānau postu augšā, redz, ieraudzīja vājāku veci, mazāku, ja. Un postu augšā. Kaut kādiem sodiem viņi tur tiek. Pa jola. Labs vārds. Es negribētu teikt krievis to vārdu. Ja mēs runājam, ka tiešām, nu, bet zin kā, Virtus jau ir laba komanda un redzēs, kuri viņi tur nokļūs, ja, un kurā viņi tur tiks. Bet manā skatījumā Barcelona viņi var uzmaukt. Ja viņi kā septītie tiek. Virtus, ja? Jā, ja Barcelona, piemēram, otrie kaut kā iespraucās, nu kaut kādā veidā, tad viņi var izsist Barcelona. Viņi reāli nevar izsist manā skatījumā. Kas te vēl ir? Manā skatījumā viņi Panathinaikos ar neizsitīs. Nu, tas ir tāds mans viedoklis, ja viņi tiks uz play-offos uz viņiem. Kas? Un Fenerbahčar, man liekas, viņiem būs smagi diezgan, ja viņi tiks uz viņiem. Bet Fenerbahčar ir tur pat kaut kur viņa vietā, tā kā viņiem visdrīzāk. Visdrīzāk Monako, Barcelona vai Reāls pretī. Vislabākais variants Monako. Ja? Jo tur ir arī tie mellie. Ja? Ar James priekšgalā tu nezini, kas tur viņiem galvā notiksies final, nu, play-offs. Nu, vispār Eurolīga interesanti. Nu, ļoti. Pēc turnīra tabulas. Baigi neprognozējumi, tāpēc es sakšu tie koeficenti. Jā, tie 2,60, nu, jēga nav likt uz viņiem. Jā, nu, nav jēga, jo Eurolīgā ir viena spēle. Ja būtu līdz 3 uzvarām, es liktu uz Reāli bez variantiem vispār. Nu, mans 4 koeficents ar šobrīd, saka, bišķiņ sašķobījies. Es baigi līdzīgi spēli, jā. Bet visur viņi tur bet taisa, visur viņi taisa. Visur viņi taisa step out, jā, pie blokiem. Ar Birūtu. Nu, piesakojam kolēģi, ja, salaikojam bišķiņu, mums kā saka, lai tauti turpina bišķiņu arī to zupu, vai ne? 5-1. Nu, būs jautrs otrais puslaiks, Adolf. Nu, jā, tur ir līdzīgs mačs, saku. Pasties, cik viņam tik statiski, nu, reāli, nu, ne? Pasties, nu. Birūts šitos te floaters met, atmetot viņam viss iemet, jā. Tas ir 10 punkti. Nu, es sāku, manā skatījumā Lomas spēlētājs 15 minūtes maksimums, jā. Viņš tur spēlē tagad pār 20 minūtēm, nu, es neticu, ne, nu, tu gribi kaut ko lielu uzvarēt, nu, tā lielāk tikt play-offos, jā. Jā, tie Virtusam ir meistarī, nu, man tāpat liekas, Virtus beigās salauzīs viņš. Lamažam jānāk ārā. Apsies, kā tas bija rutas laiži. Nu, viņi tur sitās, tā kā dūli atzīst. Jā, mājās viņi saka, viņam parasti otrais puslaiks pieder. Nu, tie līdz tēr viņas vēl dzenu uz priekšu. Ļoti daudz spēļu. Nu, protams, tāpēc saka, viņam būs baigi dzenu uz priekšu. Nu. Nu, tu jau šitādu atmosfērā mēs nevar nespēlēt. Nu, reāli nevar nespēlēt. Nu, ko tu nespēlēsi, jā. Jā, protams. Vienalga, tu slikti jūties, labi jūties. Nu, jā, kas, nu, tu tā patās, tur uzsit soda vai ko, bet nu, tu neļauj viņam vienkārši iemest tik vienkārši, jā. Tu sities vienkārši? Jā, es pēdējā, nu viņi baigi sitās. Es saku, nu, ja mēs salīdzinām viņam tāds komandas gars, nu tad top 3 Eirolīgā, jā. Nu, viņi tikai uz to uzturās, jā. Nu, tie lēži baigi kopā spēlē, jā. Viņam tas talants mazāks nedaudz šogad, jā, bet viņi tiešām baigi, nu, baigā komanda. Es kreiz tos plus 4. Jep, plus 4. Kas mums te notiek jautājumiem TikTokā? Visu laiku TikTokā, jā. Kādos apavos parasti Ādis spēlē basīt Nike vai Adidas? Es Adidas, jā. Man Spānijā devu kaut kādus pārus arī sezonā. Jā, devu, man tie D-Rose patik tajā laikā. Tad viņam bija tas brands, jo viņš bija arī tur top spēlētājs MVP. Viņam bija baigi labie. Obā! Ar sodu, jā? Kādu tas ielika? Necīs kādu urrā laiku. Divīts, ne? Nebija es nezinu, vai ieskaitīja, neieskaitīja. Jāskaita, man liekas, ka jāskaita. Jā, man patika Adidas, un es visu laiku spēlēju Adidas. Es biju tā kā, man tāpēc iPhone, lai jūs saprast, man tā kā riebjās nenormāli iPhone. O, tāpat man arī. Man bija pret Nike.
Jā, vienmēr. Nu, tas tā kā likās. Nu, man es labāk tad citu. Man ar Adolf daudz, kas nav kopīgs, bet iPhone arī nepatīk. Nē, nē. Un man pat tiem telefoniem vienalga kāda starpība, kāda trūba. Jā, tur galvenais, lai ir displejs un visu. Jā, tad telefonu pa pusotru štuku nopirkt. Tur galva nedraudzējās neviens. Tikko pieslēdzos, vai kāds lūdzu varētu pateikt informāciju par Šmitu. Nu, Šmits nespēlē. Šodien nespēlēs arī nākamo spēle pilnīgi noteikti. Nu jā, tad viņam ir kaut kāds, nu labi, praktiski, es saku, Žalgirim, šitā ir pēdējais piliens. Adolf, vai piekrīti, ka Žalgirim pietrūks izteikti centra spēlētā? Nu, es jau teicu, ja Birutis ir pamat centrs šobrīd, jā, nu, tad es domāju, ka viņi var atļauties, jā, un viņš it kā ņēma, jā, to Šmitu, it kā Šmitu vairāk, nu, kaut kāds epizodes pa pieci, jā, bet es domāju, ka, nu, Rolandam jāspēlē pa četru un jāpalīdz pa pieci pret mazo sastāvu, jā, un tad jāņem bija labs centrs, kas ir apakšā, tāds tiešām, bet labs centrs piķo, jā, tur ir cita cēna uzreiz un tā tālāk. Opa, pozīcijām, Adolf, kā ir basketbolā ar naudām, pieņemsim? Pozīcija ir nozīme. Protams, labi, nē, bet arī kvalitātei. Nu, nē, tu... te jautājums. Kvalitātei vai pozīcijai? Jo, teiksim, ir sporta veidi, kur, teiksim, tu zini... Nu, saspēles vadītājs ir numur viens manā skatījumā. Un, cenas ziņā, jā? Nu, viņi ar centru ir līdzīgi ļoti, bet nu, es uzskatu saspēles vadītājs, tāpēc, ka tas ir komandas nu, smadzenes reāli. Nu, bet tā arī ir tirgu reāli? Tā nu, ir, protams. Nu, saspēles vadītājs... Nu, apsies, Žalgirim nav šobrīd saspēles vadītājs. Tad, kā tu... viņi komplektē komandu? Tu proporcionāli. Ar Lekāviču un Gedraits smadzenēm. Jā, reāli. Nu, okei, okay, cepur nos viņi var spēlēt. Viņi ir Eirokausā, bet tiešām labi spēlētāji. Ādo, nu, potenciāli. Tad, nu, nav mans, potenciāli. Mans dēls spēlēs basīte, man viņš jāvirs kā saspēles vadītājs. Nu jā, es domāju, ja viņš ir garš, tad jātais operācija. Man zinās, slimā vecāka nu, domāšana. Mans bērns spēlēs Eirolīgā. Apsties uz diemam tīdi. Tad es gribu, lai viņš spēlē pats atspēles vadītāju. Tu uzreiz maudz galējībās. Jā, es galējībās, protams, jā. Galējībās. Bet jā, centrs un saspēle paši galvenie, jā. Bet, protams, ka piķo visiem. Un svarīgi ir visi spēlētāji, kas ir labi un talantīgi. Ja? Tāpēc Šengēlī tas pats, nu, viņš nav centrs, jā. Bet viņš ir Eirolīgas MVP apmēram. Iet uz Eirolīgas MVP. Ja? Nu tā, lai tu saprasti. Ja? Nē, es domāju. Vai viņi var aizvietot? Viņi var aizvietot. Adolf, nē, bet mēs noliekam talanta ziņā, meistarības ziņā, tur eksplozivitātes ziņā, no, teiksim, noliekam saspēles vadītāju. Cēnas ziņā saspēles vadītājs vispār numur. Visdārgākais. Nu, otrā vieta? Centrs. Tā ir tiešām, nu, tā jābūt. Nē, nu jābūt, bet vai tā ir? Nu, es nezinu, kā šajos laikos, jo šeit ir... Nē, nu tavā šeit laikā. Šeit tās pozīcijas, tā ir, zin kā, 4-5 mainās, 1 un 2, nu, jā, tagad ir kombo gārdi. Ja? Vai es klasikas nav, saproti? Mm-hmm. Nu, tāpēc tas Evans jau ir kā 1-2-1, viņš ir saspēles vadītājs, ja? Bet viņš te pašā laikā nav. Nu, jā. Ja? Tāpēc tās pozīcijas šajā laikmetā basīte ir pavisam cits. Nu, Adolf, nu vērtības spēlētājiem, kurš spēlē vismaz trīs pozīcijās. Nu tā. Nu tas ir arī vecīt. Ja viņš ir 1, 2, 3, kas var sekt, piemēram, pirmais numurs, piemēram, diamantīns, viņš varētu spēlēt trijās pozīcijās, viņš var trešo numuru sekt. Jā. Jo viņš ir 2 metri gadrīz. Saprot? Un viņam cēn, nu viņš vispār bija kaut kas unikāls. Jā. Viņš arī vinnē Eirolīgas ar Abrādoviču kopā, jā, ka viņam tā vērtība bija vienkārši. Nu nevar viņu, kā nāk, es viņu sēdzu posts, man jāsadz cits. Spēlētājs. Man jāsadz otrais numurs mazāk. Tas no, sakās, jā. Viņiem uzreiz ir priekšrocība. Ja? Viņiem ir uzreiz taktika jāveido kaut kāda. Ja? Jāgatavojas speciālā. Tā viens uz viens daudz sēdz. Labi, Adolf, TikTok sekotājs saka, Ādis redzēts grieķu frīka naikāpavos. Kādi cilvēki, ne? Malači visādi, ja? Malači, jā. Teikšu, dā, es ņem lētāko šobrīd. Es esmu krahabot. Šobrīd lētāko. Es esmu krahabot. Es neņem apaus. Adolf. Es esmu 40 eiro. Adolf, tērē naudas sievietēm šobrīd. Es prāvu basketbolu uz atlēdēm ņem pa 80 evrikiem. Nu, redzi, ļoti godīgs cilvēks. TikTok sekotāji baigi atcīgi. Viņi jau pamana, Te grieķi rīkā pamana. Jā, malači. Viņi izjūk, ja kāds. Skopais maksā divreiz. 160 jau jāmaksā. Tas tā kā nopirka viens kvalitatīvāks. Bļāvi. Pats iekrīt. Baigais balagāns. Labs. Kas te vēl noteikās mūsu YouTube'ā? Tu labi jautāji, vecīt, ne? Ļoti labi.
Neka Žalgiris priekšā. Ko domājat par Kristapa iepriekšējo spēli NBA par Porziņu domāt? Nu labi, Porziņš ir atpakaļ, skatīsimies. Jā, 20 punkti. Iemet. Viņam bija minutes restriction ķipa, ja? Bet tas arī NBA, tie minutes restriction ir smieklīgi. Nu, labi, es vispār jau nosaucu to NBA pa balagānu, man ir apnikuši un visi. Jā. Nu, brēj, uztais rulu, kad ķipa nedrīkst atpūstināt spēlētājs, kad liks sods tagad viss kaut kādas izdomā traumas oficiālās. Nē, nu labi, ne jau pa Kristapa runa iet šobrīd. Jā. Bet vispār, nu tur balagāns ir unikāls. Tad viņam minutes restriction. Kāds tev minutes restriction? Ej, trenējies līdz tam? Nu, ka sagatavojies, ar komandu patrenējies un tad ej spēlē. Nu, kāds tev minutes restriction? Kur tev NHL minutes restriction? Nu, es dzirdēju tev. NHL minutes restriction. Viņam iedot to paglaudīt pa muguriņu, viņam notīrīt putekus viņam, bet ar NBA spēlē. Nu, to jau dara arī, to jau dara. Izlaidušies visi nenormāli. Viņi saņem 20 līmākas sezonā. Adolf, oficiāli. No NBA jāsāk mēnešus. Sekot, sākot ar play-u. Viss, nē, protams, bet klausies, sešos mēnešos viņa NBA saņem nē, nu, 30 miljonu sešos mēnešos. Nav jau žēl, pa to vienkārši, nu viss pārišas pa cirku. Nē, tu saproti, nu tāpēc es saku, nu tā ideja visa, nu tāda, nu tu nu, nu, pārspīlē, nu drīz nezinu, ko viņam maksās zelta klučos vedīs uz mājām. Nu jā, nu tieši tā. Dimants, gredzens, dodas B un tā tālāk. Nu nav jau vairs kur un tie melie jau paliek alkatīgi no tā jau. Viņiem jau aiziet ciet visu to naudu. Tas saka, tā nauda vairs nav vērtīga. YouTube sekotāji, tikmēr Adolf saka, Aqualunā gan iet no dārgā gala. Tā kā, nu, bots, tu pērts lētās, tad uz Aqualunu tu ej pa dārgo. Tur arī kāds nofučēja. Arī skatās. Tu jau, Adolf, jau projām esi dzēt. Es tu tā no kāda krio mafiozo paņēmis esmu. Starp citu aptaujā mums skatītājiem bija jautājums, kas šovakar uzvarēs, par Žalgiri 3-2% atdaušu balsts pa virtus 6-8. Jā, un apsē Žalgiris priekšā. Žalgiris priekšā. Jā. Tā, nu... Nē, Žalgiris ļoti labi spēlē. Un kā jau mājās. Cik vēl latviešu luka plāno piesaistīt virtus? Kur jūs prāt, tie varētu būt? Es domāju, nākošu gadu visu Latvijas izlēt Ja paņems bronzu olimpiādē, vismaz tad noteikti. Bet stabili. Beigšņi, visi tie melnie pazūd. Tas būtu labi, tas būtu šovs. Tas būtu banki balagāns, no ķipa. Ja NBA balagāns, kāpēc Boloņa bija bišiņ tomēr nērti aizlidot. Un, nu, zin kā, nu, tev tomēr tos vietējos līdzutējus arī prasītos, zin uzreiz vairāk. Nē, tādā tas Boloņa... nav varianti, iedomājies 5 latviešu. Nē, es skaidrs, es vienkārši uzreiz turpinu pafantazēt tālāk. Jā, lido, jā. Ja? Ā, nu, ļoti labi. Bet nu kāds tev, ko tam manikam dod tur tajos ārprāts? Es nezinu, es to saku. Maniņš piedod lūdzu par tādu izteicienu, maniņš atgādina maz bērnu maņieku. Vecīt, nu pēc skata celmu. Zabrot, nu, maniks, viņš ir maz bērnu maņieku atgādina. Es jau sapratu no pirmās minūtes, ko tu domā par viņu. Tas, jā, nu draus, es nezinu, viņš pat kājas nemāk celt uz augstu. Lausies ādaut, nu pa vilcēnu iepirkumu ir jautājums. Mēs gribam pa vilcēnu iepirkumu parunāties, vai ne? Nu, kādi? Man jau kas viņu patīk vairāk. Ne? Es esmu nobraukājis ar tiem vecajiem savu bērnību. Ar tiem, bet jaunie forši vilcēni. Nu? Man ļoti patīk. Nu. Jā, kā, tā, tad, tur... ko jūs domājat par vilcēnu iepirkumu un tā fiasko? Es braucu, ja kas uz nebūt, vai ne? Jā. Vai liederīgi nebūtu sačubināt esošo un guldīt, kur citur, teiksim, jā, jā. Basketbolā. Aizē ar... izbrauca to smirdīgo kastu, bret, kas ir vienkārši ārprāts kaut kāds. Man ir kauns, ka tāda vilciena vispār Latvijā ir, bret. Parādījās, pamodušies, bret, 2020. Gadā jauniem vilcieniem, bret. Jau sazagušies tik tālu, ka bret, nav kur vairāk. Mazajam Valdim laba statistika uz 17, vai neplāno dēlu sūtīt uz ārzemēm? Nezinu, redzēs. Vienīgi, ja mamma brauks mazgāt un ēstaisīt, mazgāt drēbs, jā. Tur jau vēl projām tas notiek, jā. Uķināties varēs viņu, tad jā, pats viņš tur, es domāju, ka diez vai. Jā. Nu, nav gatavs, viņš brauks, nu, es domāju, ka no 18 gadiem var būt. Braukt jau var. Nu, tieši tā, nu ko, baigi, pie spēles vairāk, tomēr labs basketbols. Beigās arī intrigi izstās, ka ir. Ko viņi tad skatās? Ā, vai bija... Sots okay. Visu. Jā. Bija sots un tieši uzmet. Viņi dažiem skatās, vai divi vai trīs jāmet, ne? Bet tur pārliec no štruļņiks. Jaunie daudz skatās, duši vien TikToks ir tur, jā?
Tik tu kaustur. Ā, mēs varam par to nometni varētu parunāt, aizmirsam. Tātad, ne? Aiziet. Tomēr taimu. Tātad vasarā ir nometne 26. Līdz 30. Jūnijas, kā vienmēr, trešo gadu pēc kārtas es veidoju ar spāņu treneriem no Madrīdas sistēmas. Rīgā, no Rīgā, Mateo, Rīgā, Rīgā. Var pieteikties KV basketbol Instagram kontā un Kristapa Valter basketbola akadēmijas Facebook kontā. Jā, tur ir links, jūs varat pieteikties, jo tiešām tāda nometne. Kāpēc es saku, kāpēc jāiet uz to nometni un jāpiesakās? Tāpēc, kad pirmkārtām jau tur ir kvalitāte, jā, tur ir profesionāli viss, jā, no, tur ir no rīta līdz vakaram. Ko tu nodrošini izstāst, teiksim, dienu? Kādi izstāst dienu vienu nometnes? Diena rītrosma, pēc jā. Tam ir individuālais sistēma, apļa treniņa, kas ir individuālā tehnika, jā, vairāk grupās sadalam. Jā. Un vakarā ir komandas treniņš, jā, tas ir katram treneriem, ir divi treneri uz katru grupu, jā, un viņi 25 minūtes no rīta iziet cauri visam. Tos jaunieši pēc meistarības sadala? Jā, pēc meistarības pirmo dienu paskatāmies, pēc tam sadalam visu pēc līmeņa, pēc vecuma. Jā, un tad tur ir klāt vēl fiziskais, tur ir klāt basī, nu tur viss ir pilnībā, jā, piespēle, metiena, tehnika, trenēri. Kas tev treneri būs? Ko cik? Kas tev treneri būs? Un treneri būs divi, no, trīs no Spānijas, jā, viens bijušais Real Madrid sistēmas treners, viens U16 Real Madrid treners, viens Čus Mateo akadēmijas treners, jā, un Lauris Blaus, Kārlis, Haralds Kārlis, jā, Artūrs Rons no DSNS, Alvis. Jā, Kaspars Vilcāns bijušais no Jelgavnieks, kas ir VBS-ā spēlējis, jā, tā kā es kaut kur palīdzēšu, jā, trenēt, tā kā būs arī viesi, jā, Lomašs ar Ulta Baško, 5 dienas, jā, tā kā, nu, kāpēc tā nometne vajadzīga, tāpēc, kad pirmām kārtām jau tie bērni, jā, pirmkārt iziet no rutīnas, jā, viens ir sportskolas nometnes, jā, kur tu brauc visu laiku, jā, un ko es arī dažreiz nesaprotu, jā, kad tie treneri saka, jā, jābrauc tam sportskolas nometnēm, jā, bet tas ir pavisam cits līmenis, jā, tur cits lietas, tu redzēsi, kā tie spāņi trenē, jā, kā tie latviešu treneri mācās un arī spāņi kaut ko paņem no mums, jā, šitien atbrauc, jā, tā ķīmija ir baigi labā, jā, un iegūst viņu ļoti daudz. Un pirmkārt jau redz, saprot, viņi jau redz. Viņi redz, kas kaut kādas iespējas aizbraukt vēl kādam uz Spāniju projām. Mm-hmm. Ja? Tā kā viņi jau redz tos talants un daudz ir aizbraukuši pēc tam uz Čus Mateo akadēmiju. Un arī divi kadri ir aizbraukuši uz Spāniju. Ja? Mācīties un arī spēlēt. Ja? Tā kā lēnām jau tas kā lai saka, tas apls. Griežās, jā, tā kā tā ir trešā nometne. Kur ir datum te? 26. jūnijas līdz 30. jūnijas. Pēc Jāņiem? Jā, pēc Jāņiem uzreiz. Katru gadu mums ir vienā datumā bijis, pagājušajā gadā bijis tajos pašos, un Meža parkā tas būs, jā. Meža parkā, un man visi Meža parkā, jā, treniņi, pats spēlēju Meža parkā un arī nometni, jā, tā kā es tiešām iesaku, jā, tā ir, ja jūs tiešām salīdzināt, ir, protams, arī laba nometne, arī dāvim, jā, arī Bertā nometne ir labi, jā, bet es saku, atsaugums varat... Ko tas maksā, Ado? Lai aiziet apskatās, visa informācija ir tur rakstīta, jā, ir, viss tur ir iekļauts, arī formas dodam uz palikšanu, jā, tā kā mūs arī mazgā formas, jā, nu tiešām līmenis ir, mums bija pagājušgad mums bija vadītājs, pasākumu un dzīvotājs pat bija uz pēdējo spēli VF, jā. Tā kā tur tādā tiešām pēdējā diena ir, mēs spēlējam tur, jā, un tur ir spēles, viņiem savā starpā visādi konkursi, 3-punktu konkursi un tā tālāk, tur tā fandēja pēdējā diena, jā. Tā kā, nu tiešām viss ir labā līmenī. Nē, atsākums tas arī pēc tām iepriekšējām nometēm, labi dzirdēju patiesībā no vairāku vecākiem galvenokārt. Tā kā es saku, ja tur... Un cik tev ir vietas, ja kāds domā, paņem? Ka tas ir dārgi, es uzreiz pasaku, tas vispār nav dārgi, jā, un tas ir tā ir normāla cena, jā, jo tiešām tas ir to vērts, jā. Cik tu var paņemt bērns? 60 līdz 80 tajās rožas. Ah, pat, jā, daudz, jā. Un tur visa ēšana, visa dzīvošana, visa, jā. Jā, visa, jā, un un 10 treneri, jā, tā kā... Nu, ko, Žalgiris tev reka, tavējā mīnus 6,5 līkumi ir sadegus gandrīz. Nu, vēl nē, bet tu nodaks, jā. Nu, man vēl daudz jāspēlē vienīgais pluss, un reka, nāk. Dobričs. No. Es tomēr uz banki kaut kā paļaujos. Tu domā uz 4. cerdaļu, davai cerdējām, mēs tad parunāsim nopiet.
Bet nu spēle vispār negarīt labi, jā, Žalgiris sitās nepajokam. Privāti jautājumi ienākuši kaut kādā. Nē, man te teica, viens čoms teica, es tā smējos par tiem krakaboriem un botā. Es esmu riecīgs, man reiz uzlabojās garīgi, ka kādam arī smieklīgi. Galvenais kādam jautri. Jā, tā kā. Adolf, vai ir nācies basketbola laukumā sacensties ar lielisku basketbola prātu? Agri galva nosk. Lielisko basketbola prātu. Es varu iedomāties, kāds sarkasms tajā jautājumā. Gulbens Buku laikos jau viņš jau spēlēja, tu tur biji jaunais. Kaut kādu līmeņu spēlētājs viņš bija, kamēr es tur Latvijā jauns biju. Tikmēr kaut kur es uzspēlēju, bet nu, viss tā vecā paudze, jo tomēr nu, tā kvalitātes ziņā un tā līmeņa ziņā bija nu, vienīgais, kas tur tādā līmenī puslīdz, ko es tā, nu, Roberts Štaumekers un Miglinieks tur novērtē tādā normālā. Nu, ko mēs, nu, ja, no 70. Gadiem, kas tur bija. Nu, tā tīra, ka es pastījos, ka aiz viens Eirolīga, ap divi Eirolīgā arī spēlēm. Tie arī ap divi saspēles vadītāji. Jā, tā kā tur pārējiem kaut kādā līmenī spēlēja, bet, nu, tur bija problēmas starp kājām izdriblēt viņiem. A, kur klausies, kurus no vecajiem jūs respektējāt savā laikā? Jūs jau bijāt tie trakie, nu, ka nāc iekšā, tur bijāt gatavi, tur apmēram nest viņus ārā uzreiz. Bija tādi čaļi, kurus tur respektēja vispār? Jūs respektējāt savā laikā? Tu kā jaunais ienāc izlasē? Nē, es nevienu. Nē, es nevienu. Uz laukumu nevienu. Ārpus laukumu? Nu, bija, protams, bet... Kuri tie bija? Nē, es jau zinu, kas ir. Es viņus provocēju jau visu laiku kaut kāds pat jopas taisīja. Nu, tā rupi izsakoties jau visu laiku. Bagiem kaut ko visu laiku. Tas skaidrs, bet vienalga. Jā, bija kāds, ko tu respektēji? Nē, teici, Rob. Tas, ja pateica. Rob, protams, Rob, ja? Respektēja, jā. Tāpēc ka Robs arī... jau varēja arī uzšaut. Jā, tur. Nu, tā kaut kā. Jā. Raimi, protams. Tāpēc, ka Raims mācēja ar mani komunicēt. Un Raims arī es arī klausīju. Un tie, kas tur tādi, ko es sapratu, kam tas līmenis nav vairāk, nu, tā, nu tāds, kāds viņš ir, jā, un ja viņš tur sāk jau pablatot nedaudz, jā, tad es... Nu jā, tu jau ienāc, un Raimim vēl tas līmenis bija, un Štelmacheram arī patiesībā bija. Nu, Robs, es vēl Robs spēlē izlasē. Nu jā. Es jau par izlasē arī prasu. Es tā kā vēl sanācu, nevis man tā kā atvēra ceļu, un ņemiet, jā, bet es visu laiku biju kaut kur. Kaut kur biju arī ar visiem vecajiem, es vēl biju kā jaunos gurts spēlē izlasē. Tā kā, nu, tiem jau iedeva, rekuši, ņem uz paplātītes, kad strēlniekam ņem spēlē, jā, iedeva, tev nekas nav jāizsit. Vienkārši šneps mums tur viss tu pastūm malā, nu ņem tev daudziem atvērt ceļus, ja, bet aizē izsit un kopā pierāda, ka tu var spēlēt. Ja, tā kā, tur jau viņiem jau paveicās. Tā kā es ar visiem esmu spēlējis kopā, visiem cīnījies, bijis sastāvā uz cik Eiropas čempiem es biju tur līdz, ja, un savus minūtes es reāli tīri izsit no tā, kāds es esmu. Ja, kāds. Nu, ka es esmu nekaunīgs, es gribu spēlēt, es savus minūtes dabūju tīri daļ tā. Es vienmēr atradu, kā tikt laukumā. Ne, kāpēc es domāju, vai bija tie veci, vai viņi tur varēja jums arī mucu aiztaisīt, jo es iedomājos, tie bandīti, kas jūs tur ienācā. Vispār beigās jau bija tādā ziņā, kad Uvels bija palicis un Aigars. Aigars jau vispār bija savējies, Uvels tur tāds bija. Uvels jau bija arī tagad vai nekad sastāvā. Heitu varbūt nedaudz, viņi tur neviens neņēma galvā vairāk, viņš jau bija, cik viņam tur bija. Kaut kā 3-8, 3-9, jā, ka viņš varbūt to nevarēja iekšēji pārdzīvot, varbūt mēs. Man nebija tik liela pieredze, varbūt man vajadzēja bišu vairāk viņu respektēt, jo mēs tur arī tā zinu, dažreiz bišim pa traku, un es šobrīd to nedarītu 40, nu, ka man tā ir 40 gadu pāri, es to saprotu, bet tad mēs viņam uzzīmējām uz tam botām ar zilu pildspautā to šaupelu un smilts, jā. Jā, ka viņš atnāca, zin kā, viņš tur vecām kedām skrēja ilgu laiku nemainīja, tad mēs sākām viņu čakarēt, un jā, mēs zin kā, mēs ar brāču, kas tur vēl nozīmē viņam viss jaunās Adidas botas, jā, un tas tā, nu nebija tas tā pareizi, jā, bet nu, mēs bijām raspizdēji smagāk. A, ko jā, viņš? Tur, neko, kaut ko bubināja, kaut ko. Nu, protams, ka bubināja. Jā. Tas nav pareizi. Tas nav pareizi, jā, bet nu, mēs bijām vecīti, es saku. Nu, iedot plintu, mēs... Tur neviens nemīz vispār. Tur bija, ja kur klubā kautiņš momentāli. Tur bija regulāri. Tu pats atceries. Tur bija, ja viena aiztiek, tur bija rupka visu. Pārējai visu. Tur bija smagais, es saku. Tāpēc, nu, mēs bijām tādi, īsmai, vajadzēja tad vienu vēl lielāku līderi, kas mūs ar galvu tajā laikā. Viss vēl, nu...
Viņš nomierina. Ja? Tā enerģija tik daudz un tas spēks. Ja? Man šodien Adolfs Eksos Mārs Verpakovs, kas būs ceturtdien. Nu, redzījums vēl nav bijis gaisā. Es vienkārši varu pačakstēt tiem, kas varbūt skatīsies, kas domā tās intrigas. Es prasīju Mārim par ballītēm. Un viņš teica, ka par... Nu, es viņam prasīju, ka nu, viņš man pasaka savu trakāko ballītu, kurā viņš piedalījies. Viņš teica uzreiz, ar basketbolistiem un hokejistiem futbolistu ballītes salīdzināt nevar. Viņš saka, tur vispār nav diskusija, jo, jo Mārīdzī piedalījies kaut kādās basketbolas balītēs. Viņš teica, es esmu bijis pāris basketbolas balītēs, nu, tur nav vispār jautājumi, tur bija trakākais. Ja, ja kāds grib saprast, tad mēs piekdienu sākām un nākam svētdien beidzām, jo citi atnāca svētdien, brauc mājām pēc divām dienām. Viņi viņi nostrādāja visas 5 dienas darbā un nāca, mēs vēl tusējām. Tu pats saproti. Jā, tad, nu, kādā līmenī tas gāja, ja? Kad, nu, kad tur neapstājās neviens. Ja? Un, nu, protams, brīvā laikā. Ja? Jā. Treniņi tas nav iespējams, ja? bet tā, kad atbrauc visu no izlasēm, no klubiem. Ja? Tā kā tā. Nu, ko tā patās Žalgiris turā, tur tos savas plus 5 visu laiku, jā? Īpaši klāt nekur viņi netiek. Nu, jā, Virtusam, tur saku, mājās viņi uz to urā. Es saku, grūti, viņi to groziem droši, nu, pieraduši, tiem skatītāji atbalsti, jā. Banki ir domīgs. Opa. Tik dod sodas. Tad labs, viņi tādi labi palīdz, viņiem arī tur tāds var apšaubums, varbūt arī bija sodas. Redzi, viņš tāds, man liekas, ka tur jāpaskatās. Man liekas, ka šis nebija sociālās. Bija. Man liekas, ka bija. Es jau redzēju, viņš kaut ko jau runā, Danstalds. Es nerādu atkārtās. Eirolīgs, es saku, ir visi labi mači. Nu, ļoti daudz labi mači. Un man tiešām Eirolīgi patīk. Es tur vien brīdi varbūt, kad laiku bija izlaicis. FS vinēja Olimpiakos. Nu, pasies, kas ar to Eirolīgi darās. Tikko FSam vajadzēja uzvaru. FSam ir 13 uzvaru šobrīd. Viņi ir no play-in arī, viņi ir play-in zonā, viņi tikko vinnēja Olimpiakos, ja, mājās, pa 13, ja, tā kā saprot pats, nu, kā tur viss ir, rasties, Alba priekšā pret Reāli, pirmais puslaiks, ja. Bet ko tā Virtus dar, gan arī bumdu pazaudē, neizcīdīgi. Vai Adols var nedaudz pastāstīt par sadarbību ar Jersey? Tas, es saprotu, nav tavs projekts, tu vienkārši bija uzaicināts, ja? Jā, es jau arī, ja kāds man seko KV basketbola Instagram kontam, tad es esmu ielicis. Viss var piesakot tagad? To, nē, tas nav tāda reklāma vai vēl kaut kas, tad es esmu arī uztaisījis sev CV, un es arī piedāvājos kā nometņu organizētājs. Ja kā es arī jau iepriekš teicu, es esmu palicis tikai individuālajā darbā. Mm-hmm. Es esmu sapratis to, ka es gribu dzīvot dzīvi, nevis būt basketbolā, ja, nu, kad arī es gribu sev laiku un ģimenei, ja, ar savu sievu aizbraukt kaut kur, ja, un atpūsties, ja, nevis būt komandas sporta veidā, un tad, kad man būs 65 gadi, ja, tad man jau kaut kas būs apnicis, vai es nezinu, kā gribēsies iet uz to zāli, tad es varētu padomāt, ja, par komandas sporta veidu, bet šobrīd, ja, man ir mērķis, ja, katrā valstī kaut kur kādā, kur man būs sadarbība braukt, reizi gadā, varbūt divas reizes gadā braukt veidot nometnes. Tu tev Jersey uzaicināja vienkārši. Jā, Jersey, tur viņi organizē visu, jā, ir Aigars Skriveli, jā, kas ir GBBA akadēmija, kur arī attīstās viss. Jā, viņam mērķis ir uztaisīt profesionālu basketbolu, ir tāds mērķis jau. Jā, viņam, tu zini, kāds ir Anglijā basketbols, nekāds. Jā, viņš iet uz augšu, bet jā. Nu viņš ir nekāds. Jā, futbols un regbijs tur ir numur viens, jā, un Nu, viņš nebūs tiešām, nekad netūk. Es tiešām esmu, man ļoti patika viss tā organizācijas, es tiešām ļoti apmierināts, jā, mēs aizbraucām ar diviem jauniem treneriem, jā, kas ir Arturs Ronis un Ralf Blankvens bija pirmoreiz, otrais bija Edgars Barbējs un Ralfs, jā, bija līdz, un tiešām mums, tiešām visu uzņēma, jā, viss bija profesionālā līmenī, jā, un tiešām tā nometne bija tiešām labi uztaisījām kvalitatīvi, viņi bija baigi apmierināti. Tā kā izskatās, ka mēs augusts beigās arī tur brauksim vēlreiz. Tā kā trīs reizes gadā tur būs nometnes. Jā, tā kā oktobrs, februārs un augusts. Nu, apsies, kā viņi liek iekšā, es to Samneru. Bet tagad sāk arī kaut kāds trakos metiens. Es to Samneru noliku, jā, bet nu, viņš tāds uz urā, bet 16 punktus ir iemets. Jā, bet viņš ir tāds, es saku, nu, viņš ir transition spēlētājs, jā, kas ir atlētisks pietiekami, jā, es varu nobluķēt, jā, kas tādā, tas tādā, ot, šitādā līdzīgā spēlē, jā, kur ir pārējais, jā, viņš ir ļoti spēcīgs.
Nu, NBA dragātājs, ja, tas vidējās klases spēlētājs, kas ir bijis. Jā, Virtusam nu baigais kritums, jā, un zini, kas ir, ko es varu tev pateikt? Divi jauni spēlētāji, labi, es negribu nevienu vainot un tā tālāk, bet kā parasti notiek? Viņš paņēma Zizič un paņēma Lomažu, jā, un samaisās. Ķīmīgi, vai? Un viss samaisās, saprot? Un, protams, ka viņi nesaka, ka viņi nebija vajadzīgi, bet kā notiek? Un iet viss tā lēnām, neiet uz labo pusi vairāk, saprot? Viss bija baigi labi. Nu, zini, kā tu pats zini arī pēc sevs. Nē, es nesaku, ka arī viņi vaina. Tu nevar noturēt komandu vienā nevar, līmenī. Nevar arī, jā. Tas ir varbūt viens no tādiem pareizākiem secinājumiem, kad nu, visdrīzāk viņiem ir noticis kritums sezonā tieši tagad, jā, ka viņi ir izlaiduši gaisu. Jā. Varbūt pat nav sliktākais brīdis tagad. Es ļoti ceru, ka bankie nesāksies tas strīk, kaut kāds kritums arī nu, visur, jā, ne tikai... Ne tikai klubā, ja, kad viņam varbūt tas būs īslaicīgs kaut kāds, ja, bet arī izlasē, es ļoti ceru. Ja, tur, nu, teikšu godi, viņam baigi vaļī. Ja, nu, viņš ir ļoti labs treners, ja, bet viņam izlasē, super gāja. Nu, kosmas iet, ja, nu, tas arī tā. Žalgiris vienkārši spēlē uz tādu pacēlumu, nu tiešām viņi... Viņi kērī pēdēji... vēl tā turvins, jo ka viņiem praktiski iespējas nav. Nu labi ir, nu kā nav, viņiem tūlīt būs 12 uzvaras. Jā, un iespējas jau vēl ir, kamēr viņi nav pilnīgi pazaudējuši cerības, viņiem vienmēr ir iespējas. Nu, ja apdruk vinnē 5 pēc kārtas, ne? Ko tu zini? Lamažam, kas rezultīvākais mačs Eirolīgā varētu būt? Šis nav gadījumā rezultīvākais mačs viņam? Tā, Lamaš ir iemets, bet 7, ja viņš? Jā. Varētu būt. Kaut kas līdzīgs bija, varbūt ir rezultāti. Es domāju, ka vajadzētu būt. Kaut ko mainīs viņš tūlīt tās pēdējās 5 minūtes. Kaut ko domā. 7. Es liktu uz Žalgiru, pret Žalgiru zonu. Vismaz tad, kad ir laukumā Likēvičs, viņi, man liekas, arī bija kopā, es skatījos, kad Raitis. Kaut kādā momentā, ja viņi kopā, es liktu pret viņiem zonu. Un Biruti, bre. Un vēl Lānovs ar var likt, nav prom, nav metēsi. Bet nu viņi tevi izsmēt iekšā. Jā, tas var iemest, viņš neko nevar izdarīt. Bet tu redzēji, neiede offensive foul Virtusam pasties. Nebija Virtus, tas vienkārši palīdzēja no stiprās puses. Kaži, ko viņš tur palīdzēs? Vai viņi atstāja brīvi? Opa. O, kur? Kur viņam 15? Pret ASO, o. Nē. Pret CSK. Es domāju šogad. Nē, šogad noteikti. Nē, es domāju, tu prasīji man pa šogad. Nē, tad šogad jau viņam šeit ir rekords. Nē, to es zināju, ka viņam ir vairāk. Nē, šogad nav diskusijas, bet domāju, vispār, ja, okay. Vispār es zināju, ka viņam ir vairāk. Kalējos vinēja pa 20 Ventspils, skatos. Tā, Alba priekšā plus 4. Ļoti interesanti, Partizāns jau mājās ir paņems. Jā, bet kurš palīdz Eirolīgā no stiprās puses, nezinu, man liekas, ka banki neļauj, nu, es domāju, neviens treners, ne kādam spēlētājam Eirolīgas, tu esi baigais metējis vai neesi. Nu, zini, kas ir stiprā puse, jā. Tu ej un turpat, kur tu esi, tu palīdzi, jā, un tev vispār, kur viņš tu palīdzē. Pilnīgi nevajadzīgi. Laikam tā vienmēr, kurš pirms spēles aprunā vai pasaka, ka viņš netā, viņš vienmēr mūžīgi labi nospēlē. Tas ir mūžīgi, tas. Jā, tas ir regulāri. Jā. O, Janka pajautā lūdzu Adolfam, jā, vai var ielikt Atkarībā Tomšs. Kur? Nu, gan jau ka vairi neiesildojies normāli. Es tu trakstis galīgi. Nevari? Piedaries, nu netaču. Nu. Beidz. Es biju salaust, man bļodiņi izlikt ārā. Bet... Nu, vienreiz ieliec un izjūk viss. Nezinu, tikai vecenē var ielikt vienīgais. Es ievietēju tas taču, bet ne jau no augšu. Vecīt, es nevarēju vairs ielikt no augšu. Nu, ka man tā bija, ka man bišķiņ bija krusten bojāt minimāli. Iedomājies, kāda man kā... Vēl vien divi cilvēku, es iedomājies. Vīzmi, -10. Nu, visi tie sāk spēlēt. Nu, tiem nodeiga mans -6 pusdienu.
Nē, nu kāds tur 6,5 jau viss, cīnīties. Akal vēl uzbrukums sots. Nu labi, tie tiesneši ar tur labi. Šance. Nē, bet nav arī tā, ka tie tiesneši ar pavēlkās tiem mainiekiem līdzi pie tādas atmosfēras kaut kur. Atkarībā kāds. Nu jā. Jā, tur ir labāk tiesneši, tur ir tādi, tiemsim, tur, kas ir top, top veči, jā, tie tur. Es teicu, tie banki ir vispār sašots, es to saku. Tā banka ir komunikācija tiem tiesnešiem, nu, fenomenāli. Kā viņš komunicē tiem tiesnešiem, pasties, kādi viņš uztais sevi. Jā, nu nebija tur sots, kāds. A, viņš pat, nav? Jā, tehniskā. Veci Žalgiris uz urā. Neviens, ne otrs mums šodien. Nu, bookmakeri kaut ko saprotu. Mums kāds uzliks kaut kādu negatīvo, pat visu, visus to Žalgiri. Jā, jā, jā. Mīnus, kas te... Žalgirim parasti esot ļoti vāja 4.4. Mums te rakstiem. Man liekas, ka tieši otrādāk, ka viņi, man liekas, ka malc otro puslaipā. Nu, labi, ja viņiem ir līdzīgs, zini, kā viņi ir, ja viņi zaudētājos, tad tu zini, ka viņi trešo un ceru var visdrīzāk labi nolaist. Ja viņi tur kaut ko līdzīgi spēlē, tad es varu piekrīt viņam 4. švāk. Jā, viņi zaudē visas spēles pārsvarā pēdējās minūtēs kaut kādas. Nu, saku, 4. Ceru un pēdējās minūtēs vai sekundēs viņi ļoti daudz zaudē šogad. Kas? Noraidīja? Ārā. Jā, banki iet uz ģērtuvē. Nu? Banki sarunā, jā, kurš tur? Nokod, nenormāli. Es tev saku, nu, ja ir banki palīdz dusmīgs, te ir kaut kas noticis. Mm. Es jau tev teicu. Es jau redzēju, kā tie tiesneši silp vispār, nu, tur uz vienu pusi vispār. Jā, šobrīd ir diezgan bēdīga situācija virtusam, jā. Nu, nav laba situācija. Iedot tinka noraidījums vēl vien. Nu, Baskonī vinnē viņi priekšā. Un Makabi. Tā kā viņi jau uz 9. Vietu var noslīdēt. 7. 9. Ja domāju, es pēc šitā zaudēju. Mm. Tur gan pēc tam tālāk jau redz, tur tālāk Partizānam ir 13 uzvaras. Nē, nu tur plēnā viņi būs. Plēnā viņi būs, bet viņi var noslīdēt tur diezgan... Vecī, nu šis ir kaut kāds kaskadieris. Labi, ka vēl šies niekrit. Viņš ir tik ātris, ka pat neredz, ko viņš darīs. Mm. Reku, viņš uz muguriņu, o, šitiem jauniem parādīt visiem. O. Es gribētu video parādīt, es arī treniņā dod daudz vingrinājumus, ka spēlē pick and roll, un kā paņemt tehnisku uz muguru spēlētāju un izmantot to. Blomašs ļoti labi to darīs. Mm. Tikko bija spilti, jā? Jā, ļoti labi šitā situācija bija. Ko domājat, vai pirms vai Prime Kambis varētu spēlēt mūsdienās? Un cik punkts vidēji mēstu NBA? Kurš spēlēt? NBA. Kambis labākajā formā. Viņš mēstu tāpat, kā viens uz viens, viņi tur nevarētu nosakt. Bet viņš arī nevienu nevarētu nosakt. Jā. Jo... No šito es gribētu redzēt, ka tu Kambim pasaka, ko viņš tur atbildētu. No, aizsardzībā viņš pats zina, kāds no, jā, jā, jā. Kāds super baigais viņš tur nebija. Mēs tur neviens nebijām super izcila aizsardzībā, no, bet no NBA jau, viņš jau īsumā būtu spēlējis NBA. Viņš jau daļ naudas neaizbrauc, jo tajā laikā, ka viņš viņam ka te nosāja vairāk naudu Eiropā maksā jā, jā. Un braukt uz NBA. Ja tev piedāvā tur miljonu ar nodokļiem, tas ir trīsreiz mazāk nekā tu saņem Madridē. Jā. Jo viņš, vecīt, viņš dvacār lika Summer līgā. Tur, kad es biju tajā gadā, kad es ar LeBron spēlēju vienā komandā, viņš tur dvacatņik lika. Viņš tur tos beļ antiņas drāzi briesmīgi. No, tie tur lēkāja, tie pēc, nu, baigi. Nu, viens uz vienu nevar viņu nosakt vispār. No, no, tur tādi. Es nezinu, vai Latvijā būs kāds spēcīgāks viens uz vienu pa viņu vispār ever. Fiziskā ziņā? Nu, vispār, viens uz vienu. Viens uz vienu. Nav vispār variantu. Neviens viņu nevar nosakt. Viņa Eirolīgā nevarēja nosēt, spēl, neviens viens uz vienu. Ja? Viņam, viņam piespēl švaka, nu, nav labi. Ja? Viņš nevar tur
Viņš var iedot kaut, bet viņš visdrīzāk viņš negrib, viņš nogaida un tad viņš vai nu kļūdās, jo viņam uziet tad doubles, ja. Bet viņš dažreiz pret to double, bļed. A visu liek to double iekšā. Liek iekšā, ja, tā kā. Un ar sodiem viņš daudz metā. Jā, nu viņš, ja viņš būtu, jā, ja viņam, ja viņš būtu pastrādājis, vienkār, jo, jo labi treneri vajag un labi parādīt lietas, ja, kā tu pastrādāt uz to piespēli pret, pret double. Ja, tad viņš tev vispār viņš būtu, viņam cena būtu kosmos, vienkārši. Viņš baigais individuāls, viņš vispār bija domāts individuālam sportam, vispār spēlētājs, saprot, nu tādam. Mm-hmm. Ja būtu kaut kāds individuālais sports, sporta veids, viņš būtu, nu, kosmonauts arī baigi labs. Minus 13, vispār bez variantiem. Cik tu teici, Lomažam bija Asvelā 17? 15, tagad 9. Neko jauns, reku jauns 12. Rekords viņam, ja? Nē, 12, ja, vai nē? Nē, viņam, man liekas, ka 15 tagad. A, viņš ielika jau? Jā, tagad 15. Savāks. 17 Asvelā, ja? 15 atkārtots rekords, jā. Nu, es kā es pierunāju rekordu, es teicu, vai ir rekords? 15, jā, nu te jau... Kāds sots, nu? Ko tu svilu? Tur no lūpām, jā. Varēja labi nolasīt, ko es teicu. Paga. Ko tu visu laiku tur tēlo? Es tomēr zin, kā gribēju, lai, tā, lai, lai virtu svinē, tikai tāpēc, nu, Žalgirim tur tāpatās nav variantu. Nu, es tur neredzu, nu, tur viņam ir mazāk variantu. Un, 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 un prasījās labāk, lai virtus. Mīs klausās, ka mēs baigi pret Žalgiru esam, ja? Es nē, neesmu pret Žalgiru, bet, bet vispār tā situācija pēc tabulas un vispār pēc sezonas. Es nezinu, vai Žalgiris var pelnīs tikt play-in ar šo. Vai visu to spēlu un tā tālāk visu tam. Treneru maiņa, jā, un tiem lēmumiem, jā, tas sastāvs kaut kāds. Nu. Bet, nu, cīnītāji jau viņi ir, viņi jau cīnīsies līdz galam. Bet, nu, tagad malāc, Lomašs izmanto brīdi, to kritu. Jā. Nu, brē. Prāts, vēl viens uzbrukums sots. Viss, es nezinu, nu, viss bet pilnīgi. Bet, tev ir pilnīgi mistika. Nu, uz otru pusi vispār viss pilnīgi. Nu, labi, it kā bija, jā, bet, nu, tur var arī iedot tehnisko patālošanu, pasties. Nu, brē. Nu, jā, nu, it kā plec iet. Jā. Nē, nu, tā, ka vispār viss patīro, bet noslaucīja vienkārši. Nē, nu, tas ir rādītājs, ja banki ir noraidīts, tas ir liels rādītājs. Bet tur arī sāk tā, ka vispār viss komentēt. Bet nav jāmet. Gudra piezīme. Nē, nu, intrigas jau te nav vairs āda. Nu, viss jau beidzēs, patiesībā. Trīs minūtes. Tā kā malačka paklausījāt mūs. Jā, tieši tā. Mums ieteikums. Bet, nu, paši saprotiet, Eirolīga ir tāda, ka, nu, te vispār... Es jau ķeru, es ķeru. Te vispār es arī ķeru kaut kādus tāds lielākus un tā tālāk. Ne, arī pēc tā, ka, nu, it kā Virtusam to uzvaru vajadzēja krietni vairāk. Nu, no tā viedokļa arī. Bet reka, nu, pēdējā, viņi cīnās pa pēdējiem šitiem te, nu, pēdējos metrus un... Īstās, ja viņi arī play-inā paliks reāli ar šo, nu, tā pa lielam. Un paliks, es domāju, ka tur būs smagi viņiem šogad tagad tikt. Pastīsies to, kā te riet. Alba, tur ir kādi jautājumi? Ļoti viegli, teikšu godīgi. Nu, viņš teica, tādu pasiņu iedod, man tik jāiemet. Viņš jau kāms jau realizētājs, man jau patīk. Nu, pick and rolls jau bija baigi labi, jā. Viņš jau to, protams, saka miglinieks, viņš jau saka miglinieks, jo viņam bija baigais kontakts, bet man ar kam sanāca mazāk uzspēlēt vienkārši, jā, man nesanāca vēl tā, ja es ar viņu būtu vairāk spēlējis, noteikti man jau ar visiem gariem bija labs kontakts, nu, tie visi gariem ar manīm bija labās attiecībās. Tāpēc, ka pie tevs bija bumba vienkārši. Jā, lai tikai iedot man divi punktiņi, jā, tā kā. Tā kā man jau, kas man te atsūtīja, to pateikšu, Artūrs Šenhovs bija skatījies Synergy tā programma. Jā, tu lītās. Reku, viņš saka, tev malaga sezona, tev pick and roll 1,5 points per possession, kas ir kosmos. Ķipa, tas ir statistiski.
statistiski pick and rolls man ir par pozīciju, par uzbrukumu 1,5 realizēts punkts pick and rollos. Tas nozīmē, nu, bet bai. Malagas sezonas arī tev bija, principā, top, vai ne, tavā, nu? Nu, jā, pirms Malagas, tas gads un Malagas, jā. Un Malaga, jā. Jā, nu, tas bija. Nu, tad pirms vispār bija, es saku, nu, es biju uzņēmis tādu jaudu tur, kad tur neviens nevarēja man nosakt vispār. Mm. Nu, man liekas, ja es būtu, ja būtu šajā laikā visi tie sociālie un visi, nu, man bija jāparādās arī tajā laikā kaut kur NBA, nu, līdzīgi kā Dairim. Es varbūt nebūtu tur, nu, kaut kur aizķēries jau, bet es būtu kaut kur nokļūst kaut kādiem mēnešiem noteikti NBA. Jo, nu, man bija baigā jauta, un es stabili biju labāks par tādiem, kas tur kaut kur parādījās NBA un spēlē. Nu, tev fiziski tu varēji? Es pieliku fiziski tajā laikā nenormāli. Jā, un tieši uz tiem, tas nobried tā kā vecis un nobried galvā, kā saspēles vadītājs, jā, un man, nu, man viss bija priekšā, man bija tā, ka, nu, pick and rollā, ja man garais saprot spēli, nu, tad es saku, nu, nosekt šausmīgi grūti, vai nu es metu brīvs, vai nu viņš no apakšs, jā. Tā kā, nu, tā kā viņš teica, 1,5 punkti par pozīciju, nu, par uzbrukumu, jā, nu, tas ir baiga, nu, baigais kosmos tas ir. Raksti komentāros Kambim kādu laiku prasītos pierast pie mūsdienu tiesāšanas, kas laikam varētu piekrist. Jā, tas ir visur palicis tāds. Es domāju, viņš ir savu to elkoņiem. Jā, elkoņiem rupību. Es domāju, šajā laikā atkārtojumos dabūt vēl kādu. Jā, apmēram. Jā, kāds kaut kur nokrīt, neredz, kam šūflādi izdaudzīt. Tur, bet toreiz Anglijā bija. Man viens tur krampē. Es neatceros, par ko mēs pret Angliem tie bija. Vai kaut kāda cita spēle. Nu, kaut kāda vopši nebija baigi spēcīgā komanda, bet mums bija Ankarā turnīrs. Es Kambim saku, viens man ķerās visu laiku. Izlas, ja? Jā, izlas. Jā. Un tad es saku, Kambi, davai, nākamais kombiņš, es noeju lejā un nāk ārā uz blociņu, tu uz ūsiņu stāvi. Un sagaidiņ, ja? Un jā, un vienkārši pakusties nedaudz ar plecu un ar to. Kā domā, viņi nones to džeku, vai ne? Protams, ka nones. To džeku nones. Jā, viņš man zēbēja, viņš laiku ķerās, sit. Krampēja, jā, un es saku, davai, Kambi, es tajā nākamo, es vadot pasu, tur, čuk, ejam, un es sarunāju ar visiem sarunu, Kambi, buh, tas uz šitam te aiznes viņu, ja domāju, ne, smagais, tas ar jokoties nevarēju, no, nevarēju vispār. Ar Kambi arī tagad nevajag jokoties. Nē, stabili. Ar iteni viņš māk braukt. Jā, es to neteicu. Es domāju, es tur pāris kūlēns apmetu, ka viņš ir... Ne, šitā tajā priek... To vēstur klusē, Adolf. To vēstur klusē. Jā, tas paliek pie viņa. Jā, tas paliek pie viņa. Bet, nu, malec. Gan jau apnika iet kājām rokām. Arī tiem pie rokām. Kamzi mašīna. Tas, ka viņš ir izgājis cauri, man liekas, viņš, man liekas, no viesnīcas Latviju jumta nokrist, tad par pieceltos un aiziet. Nopirinātās vagai. Nē, bet Ādam tā pa nopietni runājot. Mēs skatījos, viņam brački nomir, vai ne? Nu, jā. Tā, viņam tur atceries mazais, atceries. Arī, jā. Viņam tur visu... tā dzīve, viņam ir tā situs viņu. Šausms. Viņš kaut ko jau tur nepareizi darīja, reiz tā tas notiek. Vai, nu, šausms, bet vispār... Smagi. Vispār viņam viņš ir izgājis cauri, tur viss kaut kam vēl tur to bijušo sievu. Tur zini pateikt caur rūgu un nūdeni, tas nepateikt neko apmēram. Zini, Kambi gadījumā viņš tur izgājis 5 reiz caur rūgu un 10 reiz caur rūgu. Nu, nereāli mašīna. Nereāli mašīna, jā. Nu, ko pēdējā pusotra minūte, jā? Nu, jā, bet tur bez variantiem. Jā. Nu, mēs neprognozēsim vairāk, tas ir skaidrs. Tas nozīmē, ka liekat uz Lyonu. Liekat uz 500 koeficients, ka vinnēs Eirolīgu. Nu, pat viņi pat nav sarakstā. Ā, nu jā, viņi jau nevar tikt uz zvēzdu kaut kādu. 5 sota, kev. Iedomājies ar vienu zvēzdu. Ā, viņi nevar ar tikt. Nu, paga, kas vēl? Žalgiris ir 5, tā arī nav arī. Valencija ir, var? Nu, nē, tie nevinnēs arī. Bairns ar nav jēga. Nu, bet tāds efes šogad arī. Tu saki, nav jēga, bet nu, varbūt ir jāpaprobē. Partizāns, nu nē, domā, viņi tā pēkšķi, ja viņi kaut kāds spēlētāji paņem partizāns. Tu jau zini, Brādiviči kāds paras pamožās, pamostās uz playoffiem. Cik tur ir? Pataustīt. Nē, 28. Kāds sotaciņu varētu uzmest? Es jau kā Barcelonas fans vēsturis 7-25 paņemšu. Bet jūs neņemiet. Nevajag. Barcelona skatu, jā. Skatītājiem. Tas Ricky Rubio tāds baigi, ne? Mm-hmm.
Nu, tāds baigais mains, nu, izmainīt var visu to. Hokeja širminātors, kas ir kambis? Hokejā ir širminātors, kas terminātors. Ir kambis? Viņš ir, nu, tur terminātors, kādā desmitajā pakāpē. Šreks kopā ar terminātoru salaises kopā. Jā. Nē, dzels šreks kaut kāds. Ko? Nu, tur vispār. Tiesneši, ka, protams, galvenās darbojušās personas otrajā puslaikā vispār nezinu, nav jautājums. Nezinu, ko tur dod, vispār idioti kaut kādi pilnīgāki. Man vispār nepatīk tas tas sirmais. Tas viņa esi ievērojis, viņš tāds, nezinu, griež iekšā visiem pēc kārtas. Kā ir ar tiesnesi to, ka, teiksim, tu saķerējies kaut kādā brīdī ar viņu, viņš pēc tam atcerās tevi? Nu tā, tu viņu piefiksē, viņš jau tevēr atcerās, vai ne? Domāju, ka jā, bet nu, es tā mēģināju, tur neko nevar izdarīt. Nav jēga. Es vispār sapratu to pēdējos gadus. Ka jēga vairs nav. Runāt nav es nokļūdos, viņš nepareiz nosilpt. Es pagriežos, es jau jauniem ar mācu, bet grūti jau, saprot, skatīties tiem tie. Bet beigās, jo tu saproti, ir tik daudz epizodes bijuši, un jo tu vecāks paliec, es vienkārši. Of, zin kā, tu esi pārliecinās par sevi, nu nekas to nemainīs. Nu, te ir nākamā epizode, ja. Bet tad tu saproti, ja viņš nosilpst, tu arī viņš spēlējies arī, ja. Tu redzi, tu tur var vairāk tēlot ar viņu, vai mazāk, viņš tur speciāli nedod. Jā, bet to Adolf tikai gadiem saprot. Nu, šitā, tikai, tā... tikai. No, tikai tur viss daudz kur ir jāapdedzinās, jāsaprot. Nu jā. Tas tāpatās, kā es jau Marver Pakovski pieminēju, ja viņš arī teica, ka kā būtu, ja viņam būtu 21, 22 gados šī brīža galva un šī brīža smadzenes, viņš varbūt būtu vēl citā līmenī. Nu, tāpat kā tu esi tieši tāds pats piemērs. Nu jā, tas bija pēdējais laiks, kad es tas bija vispār pēdējais, kad es skatījos futbolu Latvijā. Ja? Nu, māka bija Mārs, ja, ja. Es jutu līdzi, un es gāju uz spēlēm un no teļukā, un viss tā, ka viņa čempī. Jā, tas, kas tur šobrīd notiek, tas ir vienkārši kosmos. Tur vien. Nu, es nezinu, es saku tur tādu, tur būtu vesels, es nezinu, stāsts jātais par failiem. Mm. Un nekas nemainās, saprotu, kā var neizaugt neviens čempionu līgas spēlētājs, bet pa 20 gadiem, nu kā, pasak man lūdzu, nu kā? Nu, kur tad tā, nu, kur jūs guldaties, nu, kur? Mm. Ko jūs darat vispārēji? Visi tur, saka, konkurenti, ja tur žigājās aizstāv, ne? Nu, kā? Opa. Es domāju, ātrāk būs florbolā kāds superzvaigs nekā futbolā. Iespējams, ne? Nu, florbolā grūtāk kļūt par superzvaigs. Jo tur neviens nav superzvaigs. Nu, tur ir Skandināvijā, tur ir kaut kā. Bet nespēlēt florbolā, jā. Ejiet uz basketbolu. Bet hokejs, vecīt, hokejs ar man patīk, vecīt, pēdējā laikā. Skatīties, es domāju, jā, nu, NHL tīri. Bet, nu, tur NHL līgu, tur arī regulāro var pastīties. Tie Džeki nežēlo. Tur arī regulāro čempi var pastīties. Jā, jā, tieši tā. Tur nav tā glaudīšana, kā tu teici, un puteks glaudīšana. Jā. Es NBA, es domāju, ka viņi ir izdomājuši, es nezinu, tā kā tos spēlētājs, viņi maksā lielu naudu un vēl viņiem pakaļ laiz visu. Nu, biznes, Ado, tas ir biznes. Nu, kāds biznes? Nu, ko, nu, kāds tur biznes? Nu, viņiem jāspēlē, tu maksā naudu, nu, tu spēlē, ej. Nē, nu, jautājums, vai tas burbulis, ko viņš šobrīd dara, vai tas neplīsīs? Tad uzliec mazāk spēles. Nē, jau nē, es domāju, ne finansiālā ziņā. Es nedomāju, vienkārši tajā ziņā, ka tās spēles nav. Nu, ka reāli jau agrāk vēl skatītās. Tas lejējās komandas, viņas neko nevar vinnēt. Ne, agrāk tu nevar aizbraukt, un tu domā 100% vinnēs. Noslāņošanās, zini, tev ir skaidrs. Nu, nenormāli vispār. Nu, tur, es nezinu, es domāju, bukmēkeriem tur diezgan, ja tur normāli, normāli krāmē cilvēku uz NBA, tur bukmēkeriem diezgan bēdīgi iet. Jo tur, nu, opā, sods bija tīrākais, ar visu sodiem. Vecīt, plus 14. Jā, nu šis bija, es jau tev teicu, Žalgiris ir bīstami mājās, un lai kā mēs tur. Ir vēl viens komentārs par jautājumu. Klausījos interviju TJ Shortu. Un stāstīja, ka treniņos trenē tieši speciāli bad call. Tā nav ierasta lieta. Jā, nevis trenē, bet nedod sodus. Un es vispār nedod sodus. Piemēram, man jaunie nāk spēlēt. Lai sitās, es dodu aizsargam autu, ja izsit viņš. Ja viņš izsit un iziet no viņa, vai viņš nobloķē, un iziet autā aizsargam pa labu aizsargam. Ja nekāds tur, un tāpēc viņi iet, un nekāds kontakts es nedod vispār sodus. Ja? Mm-hmm. Ļau viņam rubīties, lai viņš iet klāt. Un nē, protams, man nekādas grūšanas mugurā. Mm-hmm. Ja, tu vari mēģināt izsist, un tu vari iet ķermenī kontaktā uz caurgājumu. Visu to es viņam mācu arī. Mm-hmm. Nu, vēl šit,
tā jau arī kā tad jaunie īsmā negrib vispār baigi maz kontaktā grib iet, viņi baidās, ja, un tas jāmāc īsmā. Mm. Jāmāc ar to pufu visu laiku, ka viņi iet uz caurgājieniem visu laiku, lai viņš ieiet kontaktā. Ja, tam visam lietām jāstrādā, lai viņam paliek iekšā automātiski galvā tas viss. Bija šmīts, ja? Jā. Es saprotu, ka viņš nespēlē šonedēļ, šīs divas. Maniks, teišu godīgi, Maniks ir saspekts, bet nu... Jā, nu ko, spēle galā 96-81, Žalgiris, nu, beigās pastāvēt. Nu, esam nošāvuši greizi, nu, Žalgiris saka, otro puslaiku ieslēdz vienkārši, jā. Bet pats redzēji, tīri mājas spēle tā bija, jā, 96 punkti, tiesneši palīdzēja visur, kur var palīdzēt. Mm. Jā, nesaka, ka tur varbūt nebija sod, bet varbūt kaut kur varēja arī nedot. Jā, bet, no, 50-50 jādēva. Sakrita viss tā, kā bet tur pilnībā pats redzēja bankī, pat uzvilkās, kurš vispār, kurš, nu, es neesmu redzējis, ka viņu izraid kaut kur ārā. Jā. Un viņš vienmēr turās un vienmēr inteliģents, jā, bet tur, viņi tur vienā, uz vienu pusi aizgāja. Bet interesanti, viņi rada intrigu, 12 uzvaras. Jā, viņi tikai vienu uzvaru līdz pagaidām, līdz plīnu, droši vien, ka vēl kāds vinnēs būs kādam 14, jā. Bet ja viņi uzvar nākamās, cik viņiem tās 5 spēles palikušas, 6, 4. Kas mums šodien vēl ir? 4 spēles jau palikušas. Reāls ar Albu spēlē. Jā. Maccabi spēlē ar Lyon. Nu, Maccabi uzvarēs visdrīzāk. Cik ir? Nu, Maccabi tur ir pagaidām puslaikā zaudē, minus 2, jā. Partizāns ar Baskoni. Un tur partizāt, rītā vēl spēles ir, jā, bet jā, tā kā, nu, Žalgiris maliči, nu, vēl viņi ir dzīvi, izdarīja mājas šitās te priekšrocības izmantoja, nu, viņiem izbraukums tagad ir, viņiem ir vēl viena mājas spēle ar Baskoni, tā kā tur viņi arī varētu paņemt. Rīt labs mačs, Fenerbahce Barcelona. Jā, ļoti labs, jā, tas tur varētu paskatīties. Mm-hmm. Ko mēs... Tā turpinām vēl bišķiņu kaut kādu brīdiņu, jā? Bišķiņu kāds 5 minūtes varam, mierīgi, jā. Ne? Kāds, ja grib jautājumus uzdot, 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 ja kaut kādu jautājumu, man ir pēdējā iespēja Adolfu izcert, jo nākamreiz jau mēs tik ātri nebūsim. Tā kā ir nē, nu, mēs plānojam pēc Eirolīgas sezonas, tas ir pēdējām spēlēm. Pirms. 11. beidzās vai 12. spēles. Adolfs labi jūs aplānojas. Mēnesi, nu pēc mēneša kaut kur aplānojas. Nu tur tieši pirms play. Nu, ka būs basketbola pavasars. Eirolīgas NBA playoffiem, jā, basketbola pavasars. Arī ne pirms tikai, koķu trakumu, jā, ne? Ne jau tā. Tikai, arī Latvijas, Igaunijas jā, līgā jā. Būs, jā, arī parunāsim. Aprīļa otrā puse kaut kur. Par Krakabor līgu parunāsim. Par Krakabor līgu, kuri tā bija. Ah, nu jā, jā, arī jā. Tā kā tā, nu ko jautājumi, ja mums ir, tad ir, ja nav, tad nav. Nav vairs, ja? Nē, pagaidām nav, bet nu, varbūt, jā, varbūt ienāksies. Vai tu skaties abus? TikTokā varbūt vēl arī ienāksies kaut kas. Mums jau skatās tagad visos kanālos. Kā mums gāja ar live? Cik tur? Labi. Jā? Man te viss lies izjuks. Kas tur bija, cipar? 180 tagad turās joprojām. Ko mēs vēl varētu parunāt? Kas te vēl ir? Kas mums palika? Par Kristapu parunājam, par NBA parunājam. Par NBA parunājam. Nu, par Kristapu, man liekas, ka tu ir baigi. Nē, nu, vispār par izredzēm, vispār par funktieri, jā, kad, nu, reāli šobrīd, kā es skatījos, pagaidz, tu tieši tajā NBA pastīšos, jā, pateikšu visu tas. Nu, par Kristapu Adolfu, pavisam viņi gatavo viņu play-offam, vai ne? Nu, tā. Nu, viņš, jo skaidrs, arī, mēs zinām maz, gata, viņš arī psiholoģiski gatavojās. Mm. Bet nu reāli, ja tā mēs paskatāmies, tad vienīgā, kas viņus var izsist austrumos, ir Milwaukee vai Miami, divas komandas. Šobrīd es neredzu nevienu. Es pat neredzu, vai Cleveland varētu, ja kaut kur tiks, viņa tiksies. Nezinu, kā viņa tas... Nu, finālā Denver. Nu, Milwaukee ir... Nu, finālā Denver. Milwaukee vēl var paklubt arī. Viņa tā spēlē, ka viņi var paklubt. Bet es nedomāju, ka Janis ar Lillardu jāatļaus... atļaus tik ātri paklupt. Es domāju, ka manā skatījumā šogad visdrīzāk, ja kaut kas crazy nenotiks, tad Milwaukee ar Boston mēs varētu redzēt finālā konferences. Mm-hmm. Un, bet tur jau ir rietumos jau ir cits variants. Ja? Tur ir Denver, tur ir Clippers, ja? kas visādi var izšaut. Minnesota. Tu nezini Minnesota. Viņi ir bijusi playoffos, viņam nav pieredzes, ja? Bet... Nu, Trakais Edvards, ja, Trakais Edvards, visur vajadzīgi ir mašīnas līderi, kas vēd to komandu, ja, un viņiem viss ir.
Jā, Minnesota ir viss, un varbūt viņiem nav tā pieredze, bet viņi var izsist kādi. Jā, tā kā, nu, tur rietumos arī, viņi tur var, rietumos var gadīties, bet tur Oklahoma kādu izsist, kaut kam zaudē, tur atkal Lakers no play-in ienāks, kādu uzķers, jā. Nu, tur nevar pateikt neko, jā, bet nu, šobrīd Denver manā skatījumā ar Clippers, kas ir, jo Clippers ir tur varbūt pēdējā laikā bišķiņ sliktāk spēlē, jā, tur uz, šobrīd tur izgāja Lenards ārā, bišķiņ pazaudēja kaut kādu pavedienu, bet viņi ir manā skatījumā, viņi ir vienīgā komanda, kas Denver var, nu nav, neviena komanda, es neredzu, kas var Denver iet. Nu, es domāju, Denver finālā, tur nav jau. Nē, bet Clippers jau, protams, var jebkur paklubt. Nē, ne skaidrs. Atkarībā kāds Lenards, tur ir Lenards ir key. Ja būs Lenards, ja viņiem ir viss, viņiem ir Westbrooks, viņiem ir George, viņiem ir šitas Hardens, viņiem ir garie tādi, nu gaļa viņiem ir, ja, apakšā. Nu, viņiem ir sastāvs. Tā kā viņi var aizspēlēties un pacīnīties ar Denver. Nu, manā skatījumā tāds prognozējamākais varētu būt tas Denver Clippers, ja, ko es gribētu redzēt. Mm. Jo tas tomēr ir, tur tomēr ir superstāri, ja, tur spēlē. Ja. Es gribētu tādas komandas redzēt, nu, kas ir Denver, ja, tur Jokic, ja, ar to Murray pret Harden un Leonard, ja, nu, pieņemsim, ja, tur būtu, nu, tas būtu labs, un tie Clippers var viņus vinnēt. Nu, fināls, es saku, nu, ja tā Boston tiks līdz finālam, tur, nu, tur neko nezinu, ja, tur nāks jebkura komanda ļoti spēcīga. Bet austrumos, es saku, vienīgā praktiski Miami, kas var, no ko viņi baidās psiholoģiski, kā tik viņi netrāpās pirmā kārtā uz viņiem. Tu šobrīd cenāk viņiem tur, vai ka var sanāk? Nu, kā tie play-inā šobrīd Miami, ja? Miami ir 8. vieta šobrīd, jā, lai viņi var tikt uz sešinieku, ja? Viņi var Philadelphia aiziet garām, bet nu tikai, lai nav 8. vieta, ja? Nu, tur būs baigais match-ups, jo tur nevar, nu, Adebayo var sekt visus, ja? Viņi var visi mainīties, Butlers, viņiem Hero, viņiem Haime jaunais ir, ja? Viņiem tagad tas Robinsons spēlē ļoti labi, Rozieris ir atnācis, ja? Viņiem ir treners labs, un viņiem ir aizsardzība, ja? Un divas aizsardzības komandas vien pret otru, nu, būs baigi interesanti. Ja būs pirmā kārta Miami, Boston, nu, tas būs baigais mačs, ja? Jo tur ir psiholoģiski, tur nav vairs, noteikti Boston ir labā komanda, ja? Šobrīd, viņi vispār NBA numur viens, kā pēc sastāv, ja mēs skatāmies. Bet tur ir psiholoģiskais, ja, ja viņi dabūjuši pa pakaļ pagājušajā gadā, ja, 4-7 spēlēs, tur bija vispār, vai 3-0 bija, tad bija 3-3 un tur bija 4-3 beigās. Ja es ādo pareizi saskaitu, 14 spēles palikušas. Jā, NBA ir 14 spēles palikušas. 14 kā, spēles, jā. Nē, nu Boston tur bez jautājumiem pirmā vieta, viņam galvenais ir, lai Miami kā 8. neieiet iekšā, ja, tā kā. Nu, tas būs sliktākais, kas vispār var notikt, jo tur tāds Čikāgas Atlants tur nāk 4-0. Jā, es pat neredzu. Varbūt kādu vienu var kaut kur paklupt, ka viņi neuzkritīs, tur gan, bet ar netic. Mm. Jā, tā kā no tiem viņi var norauties. Jebkas, viņi jau tikpat labi Miami, Milwaukee tiks un arī var izsist viņus. Jā. No, jā. Miami jebkuru var vinnēt un jebkuram var zaudēt. Jā, tā kā tā ir tā komanda neprognozējumā, bet man ļoti patīk, kā Cleveland spēlē, bet arī tiem nav pieredze. Moblīs ir ārā, jā, šobrīd. Tā kā, Nezinu, jā, tur daudz tās komandas nav, tur tā Philadelphia bez Embiida arī nekāda, tam tur menisks, es domāju, ka viņš tur nenāks apakaļ, jā, tā kā neko tur, bet es gaidu, man ļoti interesē play-off šogad NBA ļoti, un ir sevišķi rietumi, tur būs baigi interesanti, tur kā kurš pret kur tiks. Nu, ko noslēdzam, Adolfs, pēdējais jautājums, kurš no latviešiem vēl varētu spēlēt Eirolīgā? Un Daniels prasa mums. Nu, Žagars, noteikti, nu viennozīmīgi. Eirolīgā viņš varētu spēlēt, viņu varētu piesekt aizsardzībā, jo viņš arī diezgan vājuši aizsardzībā ir, un es domāju, ka NBA tā būs lielākā problēma, ja, viņam, ja viņš nepieliks aizsardzībā, viņam jāgrib spēlēt aizsardzībā, un, ja tu, un tev būs kaut kas jāziedo uzbrukumā, lai spēlētu aizsardzībā, lai nosakt. Ja. Klāva, par spīti Eirolīgā. Visām tām savām veselības problēmām viņš varētu NBA spēlēt. Nu, kādām veselības? Tas... Nē, nu, tas ir jautājums, es tev jau teicu, viņi tur visi ir no papīra. Ja. Tur ir kaut kāda neliela pārslodzīta, ja, tur cels aiziet uzreiz. Un... Nē, es domāju, ka viņam tas spēles stils arī ir tāds daudz kustības, daudz virzienu maiņas. Nu, tas jau visiem, nu, man arī bija virzienu maiņas uz laiku. Visur es gāju, uz blokšotiem gāju, bet ātrumā gāju iekšā. Bet, ja tev nav bāzes ielikta jaunībā, ja, kas ir problēma, vienveidīgā slodze, ja, ka tev muskuļu grupas nav attīstītas visas, ja, ķermenī.
Tad pie lielām slodzēm viņš lec ārā. Nu, tev vienkārši nu, kaut kur uzliks virsū, kaut kas tas nekas tāpat nenotiek. Nu, es Kristaps visu laiku traumējās. Labi, viņam ir 2-2-2, viņa tur, no, viņam ir cits ķermens, ir, jā, bet arī. Arī, nu viņam visu laiku kaut kas, un apsies, kas būs play-offos, tēt, jā, NBA, tu visu redzēsim, kāds tur biļņīgs būs, un kā tur trūdīs mugurā, kā tur sitīs, un tāpēc es saku, Žagars Labi, spēlēt Bostonā, var. Bostonā, Adolf, vēl plus tas, ka viņi tur tās pirmās kārtas varēs tādu, tur Kristaps pietaupīt tā patās, vai viņi tur varēs nu, nelikt zinārai, tu tagad tu saki, vai ne, tur būs nu, lielāka daļa sērijas. Nebūs tā, ka ne, ako Kristaps teiks, ne, davai es šodien vienu spēli spēlēju, otru ne. Nu, viņi jau būs ne, ja viņi vinēs plus 30. Viņi būs spiest auklēties, nu, viņi būs Nē, ja būs plus 30, viņš sēdēs malā pēdējo ceturtajā. Precīzi, jā. Jā, nenogurs, nenogurs, jā, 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 nenogurs, un kaut kādi, zini, tur ir jauklējās. Kaut kādi momenti nevajadzīgi, kur tu vari sabūt to traumu. Es bez Kristapa neredzu, ka viņi var vinēt titulu, nu neredzu, piedodiet, lūdzu. Ja viņš izkritīs kādu kārtu ārā, pieņemsim, nu, drug gadās, tuvīgs aut. Tā kā tagad viņam kaut kāds muskuls, jā, kas tur bija tas aizmugurējais pie, kas ir locītavā, jā. Nu, kaut kāds ir, un tu neesi. Tā es saprotu, tā pati rāma, kas bija pasaules kausā, man liekas. Atsvaru, man liekas, ka nē. Nē. Man liekas, tas bija augšējies kaut kāds. Tas okay. Jau kaut kas cits ir. Okay. Un tu esi ārā. Un tu esi ārā, un tu komanda spēlē par kaut kādu komandu, kur ir mismeči. Mm-hmm. Un tu nevari, un tu paklūpi. Tu zaudēji jau kā 1-3. Un tu nāc apakaļ. Saprot, tas ir, nu, play-off, tu nevari izkrist vispār ārā. Ja? Mm-hmm. Tas ir uzreiz, ko viņam, kas ir Tilmans. Un ar šito te ar veco to kāds. Garais gals, tas skaidrs, Korfots, jā, Korfots. Jā. Jā, nu, come on. Jā, bet Eirolīgā, es saku, Eirolīgā Kuruts var spēlēt Rodions, jā. Nu, labi, viņš ACB spēlēt Eirolīgā, jā. Tie, kas spēlē visu augstajās līgās, viņi visu var spēlēt. Zoriks var spēlēt. Noteikti ne kā vadošais top klubos, bet kā backups kaut kur. Varbūt kādā viduvējā klubā arī kā galvenais saspēles vadītājs. Tas ir, kā tev karjera iegriežās un kā tu sev pierādi. Nu, tas tev, tu jau cenu pats sev uzsit augšā. Ja? Es jau cenu sev uzsit no kvalitātes, no tā, kad es spēlēju ļoti, ļoti labi nospēlē, tev paņem klubs, nu, tad tev pa skaistām acīm neņem. Atkal labi neņems. Nospēlē kāpā. Jā, tad es tev neesmu pa skaistām acīm neņem nekur. Jā. Mm. Nu, ko, Adolf, liekam punktu šodien? Liekam punktu. Jā. Jā. Un, nu, tiekamies pēc lieldienām. Jā, tiekamies basketbola pavasarī, kad sāksies tiešām izšķirošās cīņas visur. Un, nu, es domāju, ka uz izlases viennozīmīgi mēs arī būsim, kā saka, ierindā. Tā ka, nu, jebkurā gadījumā izlase arī gatavojās kaut kur, teiksim, tā attālināt, vai ne? Jo, nu, jāredz, kādā formā būs tie visi cilvēki. Un kas, vai būs vesel? Jā, novēlam visiem tādā ziņā, nu, būt veseliem. Mm-hmm. Un gribētos redzēt to konkurenci, kad uzaicina visi saspēles vadītājs, kā viņi konkurēs un kurš tiks, mm-hmm. kurš netiks. Mm-hmm. Tad bankī būs īsmā ļoti, ļoti interesants. Ja visi, man gribētos redzēt. Nu, ka būt, uz Parīzi grib aizbraukt zaudu. Visi, oj, nu, tāpēc jā. Es domāju, tur visi būs, visi ierindā gribēs būt. Nu ko, Adolf, paldies tev. Paldies skatītājiem. Paldies Viljam Hill, paldies skatītājiem, kas pieslēdzās un tiekamies. Tiekamies. Visu labi. Visu labi. Veči, katrs atsevišķi, mēs esam viens pirksts. Visi kopā esam dūri. Pamēģina atlapt. Labi jau teikt, bet bumbā dosi. Kopā par skaistu spēli. William Hill, LV. Nav svarīgi, kur atbalstam savējumus. Svarīgi ir tas, ka mēs esam kopā ar viņiem. Domās. Domās.